Tā, cienījamie kolēģi, droši vien, kad to mūsu darbu organizēsim tā, ka būs tāds viens vispārējais jautājums, un tad pēc kārtas mēģināsim arī mēģināt uz tiem atbildēt. Es saprotu, ka dažiem no kolēģiem ir prezentācijas, un tad būs arī prezentācijas, un es mēģināšu ievērot laiku, lai jūs tā kā nepārkāptu to laika robežu, jo, diemžēl, pēc tam, kad mēs beigsim, būs pusdienas, un tad to noteikti, ka negribētu to skavēt. Lūk, bet sākumā, lai tādu nelielu noskaņu radītu, es nolasīšu vienu pasaku. Poga bija pavisam vēl jauniņa un sēdēja ar Matu Sprādzīti kafēnīcā. Matu Sprādzīti bija vecāka un dzīvē daudz ko redzējusi, arī vilšanos. Vienmēr tā bija iznācis, ka viņa nemācīja atšķirt īstos Matus no neīstajiem. Matu Sprādzīti teica Pogai, tev no gan galvenais jāsargājās, ka nepiešoji. Poga klausīja muti ieplatusi. Visādi diegi tagad vazājās, teica Matu Sprādzīti. Skaties, ka tevi nepiešoji un nobaidīja Pogu. Poga sāka vairīties. Kaut kas līdzīgs adatai gāja, kur kaut kas līdzīgs adatai gāja ar līkumu apkārt. Īlēns tikai noprasa, kā te viet Poga, un Poga no bailēm ielēt ķīselī. No Dakšiņas Pogai bija trīsreiz lielākas bailes, bet ēz ieraudzījusi Pogas asels tīva, tikai cimts to izglāba, iebāzis rīkšķī un atsildīja. Spicējas pipārs Pogai likās aizdomīgs, un kad viņi tam gāja garām, lai iztaptu, šķaudīja. Pipars smējās un Poga nodarbinājās, laimīga, garām, nepiešūta. Nes kāpēc viņam likās, ka tieši pieši ir tie, kas piešoja, un viņa negāja tur, kur ar zirgiem jāja, un negāja tur, kur gaiļi kaujas, un negāja pavasarī pļavā, kur puķis zied. Ej nu sazini, un ja no aiz purenēm ir gaiļi pieši, un ja nu izlēc un piešoja kaut kur augstā grāmalā, un Poga nodarbinājās. Arī burtnīcās bija tādas aizdomīgas līnijas, kā gari diegi, un uz ģeogrāfijas kartēm zazīmēt visādi līkloču diegi, un Poga nolēma, ka skolā neies, un tā palika ar katru dienu jau muļķīgāka. Vienreiz Poga bija nokavējusies un paskrēja līdzi tramvajam. Kāds iesaucās? Rekā diedz, un Pogai visas četras acis ieplatās. Kur? Un ieraudzījies sevis ielas galā, kā adatu gaisā televīzijas torni, un sāka skriet no visas spēka. Bet cik paskatās atpakaļ, tik redz tornis aiz muguras un visi kliedz, rekā diedz, un Poga metās pa galvu, pa kaklu, lai visi, un visi kliedz, rekā diedz, pa galvu, pa kaklu. Un nezinu, kā tas būtu beidzies, ja Poga neieķept asfaltā. Asfalts Poga nomierināja, kā televīzijas tornis pašlaik esot remontā un nemaz nevarot nekur paskriet. Poga nosauca asfaltu par savu glābēju un turpmāk draudzējās tikai ar mīkstām lietām, ar līmi, ar biesputru. Tā bija ķēpīga dzīve. Kad bija pieliposi, grūti bija atlipt, kad tā bija ieķeposi, grūti izķept, un Poga ļoti nomācījās. Kļuva ar katru dienu bēdīgāka. Un Pogai uznāca dzīves apnikums. Kādu dienu pie gāzēta audenes automāta Poga ieraudzīja ravējsliecējs. Ej, tu ripiņi, viņš teica. Ielēc automātā, man gribas dzert. Kāda es esmu ripiņi, Pogai sanāca dusmas. Es esmu Poga, viņš teica. Par Pogu tu nederi, teica ravējsliecējs. Tev nav neviena caurumiņa. Poga paskatījās spogulī, jā gan, pretī viņai raudzījās apķepos ripiņi, bez kāda raksta, bez kādas krāsas, bez neviena caurumiņa. Ko sagribējusi? Poga gan tu neesi, smējās rāvējsliedzējs, bleķa zobus spīdinādams. Varbūt te būsi vēl gredzens, varbūt ola, un rāvējsliedzējs nelikās mierā. Varbūt tu esi lidmašīna un pārvadā pasažierus? Nē, jau bailīgāk teica Poga. Es esmu Poga. Varbūt tu esi krūze ko un dod pienu? Ej, derēt! Sāka kliegt rāvējsliedzējs. Kur? Prasīja Poga, bet rāvējsliedzējs tikai kliedza. Derēt, derēt, derēt. Un jau bija saradies tāds pulciņš ļaužu apkārt, un Pogai kļuva pavisam neērti. Nezinu, kur uzradās adatu un aizrāva Pogu no pūļa. Nāc šurp, ko tu ļauj sev apsmiet? Poga bija tā apjukos, ka viņai bija vienalga, kas notiek. Adata aizveda Pogu pie diega. Kur tad tu tik ilgi biji pazudusi, draudzīgi prasīja diegs? Kur tad tu derēji? Kā derēji? Nesaprata Poga. Nu, varbūt piederēji, Poga sāka domāt. No vienas puses teica diegs, tu biji brīva un izlaucīja Pogai vienu acīti. Bet no otras puses tu nekam nederēji un iztīrīja Pogai otru aciņu. No vienas puses visi jau grib būt brīvi un svabadi, teica diegs un atbrīvoja Pogai trešo aci. Bet no otras puses nekādi laimīgie viņi nav, jo nekur un nevienam nepieder. Un diegs izbrīvēja Pogai ceļoto caurumiņu.
Dievs teica, no vienas puses tā, švīks un cauri, un no otras puses tā, švīks un cauri, no vienas puses tā, švīks un no otras šņiks. Un kamēr poga domāja, kā tur no kuras puses ir, viņa jau juta, ka ir piešūta. Tikai dīvai, nebija nekādu aizdomu, nekādu baiļu vairs. Vienu pogai gribējās zināt, kas jādara. Viens tikai jādara, teica Dievs. Jādara. Es varu derēt, ka tu tagad derēsi. Poga paskatījās apkārt un ieraudzīja vēl citas pogas, arī piešūtas. Un visas pogojās un pogojās. Un cilvēks attikās un teica, kādas tev skaistas pogas. Ja kāda iztrūka, to daļu to ievēroja un teica, poga iztrūkusi. Cēla augšā šūva klāt un pogāja ciet. Un viss bija skaisti aizpogāti, un kad labi ieskatījās, arī debesis bija aizpogāti. Dienā ar saules pogu un naktī ar mēnesis pogu. Un runāja, ka tur tās debesīs tālumā mirdzošās arī esot pogas. Un tās atrot visu milzīgos tālumus, lai neizklīst. Lai neizklīst, domāja poga. Jātur, lai neizklīst. Tā ir tāda Imanta Ziedoņa pasaka par pogu. Un likās, ka ārkārtīgi iederīgi, jo bieži vien, nu arī Latvijā cilvēki jūtās kā šī poga, ka nekur nepiedara, īsti nevienam nav vajadzīgi, ir kaut kas, no kā ir jābaidās, ir kaut kas, kur, kam to varbūt, ka dera, bet īsti nepiedara, jo tu neesi piešūts. Un droši vien, ka tas, kā mēs valstī varam uz šiem lietām skatīties, ir, ja mēs pārējām jau uz mūsu šīs dienas tēmu, ar dažādiem valsts mehānismiem, ar dažādiem atbalsta mehānismiem, ar dažādām attieksmēm mēs varam mainīt kādas situācijas, lai mēs piederētu. Jo katram cilvēkam viena no pamatvajadzībām ir piederēt kaut kam. Ja tu nepiederi nekam, ja tu neesi nevienam vajadzīgs, tad droši vien, ka tā dzīve ir nu, nekrāsaina, gauži skarba un nepārāk laimīga. Un tieši tāpēc mēs iesim pēc kārtas, ne tādā subordinatīvā sistēmā ļausim sākumā labklājības ministrijai izstāstīt par situāciju, par to, kas tad jūs īsti esat, vai kas mēs īsti esam valstī. Mēs esam biespieni, asfalti, vai biesputras, vai mēs esam tie adatas un diegi, kas palīdz šai pogai piederēt. Un tāpēc lūkšu sākumā, tad pēc kārtas iet un Lipskungs droši vien, kad jūs pirmais. Mums ir uzbūvēta prezentācija tā, kad es un pēc tam Imants. Jā. Labrīt visiem, labdien, paldies par šo iespēju. Tā ir reizē liels gods, atbildība un arī izaicinājums. Ir mazliet tāda sajūta, ka tevi saucas paklāji. Droši vien tāds arī ir pasākuma nolūks, mazliet. Bet tikai mazliet. Par ko no mūsu puses mēs gribētu šodien atzīmēt savā prezentācijā un uzrunā? Kas ir cilvēktiesība modelis, ko mēs mēģinām stāstīt ne tikai sev, bet arī citām nozaru ministrijām? Kas ir tā diskusija, ko mēs esam uzsākuši? Mazliet par to, kur mēs redzam izmaiņas un kas ir daži turpmākie pasākumi? Daži no jums droši vien šo bildi ir jau redzējuši. Tas ir tas veids, kā mēs mēģinām nozaru ministrijām un citām iesaistītajām pusēm, arī darbdevējiem, izstāstīt, ko mēs saprotam ANO konvencijas izpratnē ar cilvēktiesību modeli. Tātad mums ir cilvēks, kuram ir funkcionēšanas ierobežojumi, un tas zaļais stabiņš ir visa tā valsts politika ar visām dažādajām jomām. Un ierobežojumi ir visās jomās, jo viņi vienkārši ir. Taču vajadzības, kas cilvēkam ar invaliditāti ir, ir tādas pašas kā visiem pārējiem cilvēkiem. Dzīvot ģimenē, strādāt, piedalīties, vēlēt, iet ārā no mājas, darīt visu to pašu, ko pārējiem. Īpašā ir tā atbalsta sistēma, kas ir vajadzīga. Īpaši ir tas atbalsta pasākums un pielāgojums, kas ir vajadzīgs. Un mazāk tā īpašā ir tā vajadzība. Kaut arī mums ir ierasts sarunās ar jums, un jūs ar mums tāpat lietojat, runāt par īpašajām vajadzībām. Tad pa vidu, protams, ka mums ir vajadzīgs kāds starpnieks, kurš šīs vajadzības, ja viņas netiek apmierinātas pielāgojot katru no šiem zaļajiem laukiem, un viņas nav pārvaramas vispārējā veidā,
Pa vidu mums ir vajadzīgs kāds starpnieks, kurš palīdz ieraudzīt veidus, ceļus, kā ar joprojām esošajiem ierobežojumiem virzīties uz priekšu un kur saņemt atbalstu. Un tas ir sociālais dienests pašvaldībā, kas ir vistuvāk cilvēkam, un tas ir ģimenes vai ārstējošais ārsts. Un caur šiem diviem elementiem cilvēks nonāk pie atbalsta pasākumiem, kas ir vērsts uz viņa situāciju. Un viņš ir divējāds. Viņš var būt vērsts uz cilvēku ar invaliditātes statusu, tas ir tas apakšējais gaišākais. Un šeit viss atbalsts ir piesaistīts personas invaliditātes statusam. Tur ir atsevišķi pasākumi, kas ir domāti specifiskiem invaliditātes veidiem, bet priekšnosacījums vienmēr ir invaliditātes status. Tādēļ mums ir situācijas, ka cilvēkiem ir nepieciešams noteikti invaliditātes statusu, tāpēc, kad ir vajadzīgs tas viens konkrētais atbalsta pasākums. Kaut arī citādi visādi varbūt pārējā invaliditātes sistēma viņu interesētu mazāk. Augšējā lauciņā mēs redzam atbalstu, kas ir vērsts uz cilvēkiem ar funkcionēšanas ierobežojumiem un kuriem nav invaliditātes status. Arī šeit mums ir daži atbalsta pasākumi, kas ir vērsti tajā labajā nozīmē tieši uz to ierobežojumu, kas cilvēkam ir, vērtējot viņa vajadzību un veidojot kritērijus atsevišķi. Tas ir tas, kā citas valsts arī raugās uz invaliditātes sistēmu. Ir valsts, kurās invaliditātes status vairs vispār netiek noteikts. Visi, jebkādi atbalsta pasākumi tiek vērtēti pēc situācijas, pēc konkrētās vajadzības, pēc attiecīgā pakalpojuma. Nu, un tad, ja mums caur šo zaļo stabiņu un caur specifiskajiem atbalsta pasākumiem izdodas sniegt iespējam labāku atbalstu, tad mēs varam runāt par to, ka cilvēks ir patstāvīgs un neatkarīgs sabiedrības dalībnieks. Protams, ka konvencijas ieviešana nav padarāms darbs ar kādu noteiktu termiņu. Tas vienmēr būs process, kas nekad nebeigsies. Darbi radīsies ar vienu no jauna. Kāds ir tas mērķis, kādēļ mēs gribam un ko mēs gribam pateikt ar šo invaliditātes pieejas maiņu? Ka maksājumiem, kas ir sociālās drošības sistēmā, būtu jāmainās no pasīviem maksājumiem par invaliditātes status uz tādiem, kas ir saistīti ar aktīvu līdzdalību darba tirgu. Mums ir jāmaina domāšanas maiņa. Zinu, ka man mediju cilvēki teiks, ka sabiedrības attieksme ir tā, kas mainās vislēnāk no visa, ko ir iespējams mainīt, taču viņi pamazām mainās un ir jāuzsver darba spējas, atlikušās darba spējas, nevis darba nespēja. Mums ir apsvērumi, ka būtu iespējams un vajadzīgs vērtēt invaliditāti un darbspējas atsevišķi, jo invaliditāte un veselības zudums nevienmēr nozīmē zaudētas darbspējas, un atbalsts ir vajadzīgs atšķirīgs vienā un otrā gadījumā. Protams, ka nekad nebūs gana daudz, lai neatrastu vēl kādus jaunus veidus, kā palīdzēt atrast darbu. Motivācija darbdevējiem ir vēl viens tāds ļoti nozīmīgs lauks, pie kura pašlaik nu, ļoti intensīvas diskusijas notiek, kā vēl parādīt, kā vēl palīdzēt, kā vēl paskaidrot darbdevējiem cilvēku ar invaliditāti nozīmīgumu iespējas piesaistīt un atbalstu kādu dot. Un mums ir ideja un priekšlikums, ka vispirms, ja būtu runa par kvotām vai par piemēriem, tad tam būtu jānāk no valsts pārvaldes, veidojot labo praksi cilvēku ar ierobežotām darbspējām nodarbināšanai, un tam būtu jāparādās jau valsts pārvaldes personāla politikā. Lai to iedzīvinātu, mēs ļoti intensīvi pēdējā gada laikā esam arī rīkojuši seminārus ar citām nozaru ministrijām un dzirdīgas ausis ir. Laiku pa laikam gadās dzirdēt arī kādus kuriozus piemērus, bet negatīvā nozīmē, bet ne par tiem šodien stāsts. Šeit es gribu atzīmēt tādu pozitīvu tendenci ar nolūku. Tā oranžā svītra ir kopējais cilvēka ar invaliditātes skaists valstī, kas ir ar augošu tendenci. Tas droši vien nav tik labi. Taču es gribu paskaidrot, ka šo cilvēku vidū ir arī cilvēku pensijas vecumā, un ja Latvija ir sabiedrība viena no vecākajām sabiedrībām Eiropas Savienībā, un cilvēkam dabīgi novecojot veidojas dažādi veselības traucējumi un funkcionēšanas ierobežojumi, tad tas skaitu pieaugums faktiski ir neizbēgams. Un ja invaliditātes sistēma ir tāds, ar kuru mēs vecam cilvēkam dodam papildus atbalstu, tad ir loģiski, ka viņi šajā sistēmā parādās arvien vairāk. Bet kur ir tā labā lieta? Jūs redzat apakšā
to tumšo stabiņu, kur no 24 000 2010. Gadā skaits ir palielinājies līdz 38 000 2017. Gada vasarā. Tie ir cilvēki ar invaliditāti darbspējas vecumā. Mēs speciāli atlasījām šo rādītāju, lai redzētu, kāds ir strādājošo skaits starp cilvēkiem ar invaliditāti darbspējas vecumā. Un tas cipars ir aptuveni 37%. Ja raudzītos uz kopējo invaliditātes nodarbinātības līmeni, tad viņš ir nevairāk par 25%. Ja mēs izdalam ārā tieši mūsu interesējošo grupu no 18 līdz 62, kad tam būtu jābūt galvenajam ienākuma avotam, tad šī tendence ir ar augšupējošu virzību, un tas ir labi. Un viņa nevienu gadu nav bijusi zemāka kā iepriekšējā gadā. Kāpēc un kā nodalīt? Tikai dažus vārdus, tad došu vārdu Imantam tālāk. Kāpēc un kā nodalīt invaliditātes un darbspējas jēdziens un maksājumus? Apsvērumi ir vairāki. Invaliditātes sistēma paredz daļēju kompensāciju par veselības zudumu. Tie ir atbalsts papildus vajadzībām vairāk vērstiem uz veselības jomu. Nu, un dažiem arī citiem, kas izriet neizbēgami no invaliditātes iestāšanās. Invaliditāte nosaka arī bērniem un nosaka arī pensijas vecuma cilvēkiem. Tā problēma, ja mēs virzītu tālāk šādu diskusiju, neizbēgam rastos, ir par to, kurus papildus atbalsta pasākumus, kas šobrīd visi ir piesaistīti invaliditātei, mēs nākotnē saglabātu pie invaliditātes gadījuma un kurus no tiem mēs nodalītu priekš darbspēju atbalsta pasākumiem. Bet diskusija ir atvērta un mēs domājam, ka nākamajā gadā mums izdosies arī sagatavot jau argumentētu piedāvājumu. Darbspēju pusē tas mērķis ir atbalstīt personu, lai tā meklētu darbu, mācītos, rehabilitētos, lai tā varētu būt aktīva. Un tas nozīmē, ka šajā flangā tieši ir viss tas laukums, kur ir nepieciešami jauni, intensīvāki, papildus atbalsta pasākumi cilvēku ar invaliditāti iesaistēja darba tirgu. Sagaidīt tikai to, ka cilvēks pats kļūs aktīvs nevar, tam atbalstam, kas ir bijis līdz šim, ir jākļūst vēl vērienīgākam un vēl mērtiecīgākam. Un darbspēja pusē atbalsts ir tikai tām personām, kuras ir darbspējas vecumā. Mūsu priekšlikums būtu arī veidot nosacījumus, ka cilvēks, kuram ir pilnīgs darbspēja ierobežojums, var saņemt pienākošos atbalsta pasākumus bez nosacījumiem, taču cilvēks, kuram ir daļējs darbspēju zaudējums, viņam tomēr zināmā laiks brīdī varētu tikt izvirzīt arī kādu nosacījumu. Ja ar visiem atbalsta pasākumiem tomēr aktivitāti nav izdevies sasniegt. Tur rodas jautājums noteikti par motivāciju un vēlēšanos. Tas arī ir viens no tādiem lielākajiem izaicinājumiem. Šeit šodien klāt ir visi cilvēki droši vien tādi, kas ir motivēti ar mērķiem, sasniegumiem, kam to ir izdevies sasniegt ar savu, valsts vai līdzcilvēku atbalstu ļoti dažādi. Bet tādi nav visi. Mēs pagājušajā gadā lūdzām arī Veselības inspekciju paraudzīties uz atsevišķām invaliditātes jaunajām lietām, lai izdarītu secinājumus par to, vai invaliditāte ir iestājusies tādēļ, ka cilvēks ir pārāk ilgi gaidījis rindā uz veselības aprūpas pakalpojumu, un vai ir arī redzama tendence attiecībā uz to, vai cilvēks pats ir līdzdarbojies savas veselības saglabāšanā. Un tajās dažās lietās, ko Veselības inspekcija izskatīja, bija redzamas abas lietas. Gan tas, ka cilvēks ir tiešām ilgi gaidījis rindā uz valsts pakalpojumu, un tas varētu būt viens no faktoriem, kas nozīmēja invaliditātes iestāšanos un būtu varēts novērst, ja pakalpojumi būtu bijuši laicīgāki, bet bija arī otra grupa. Bija grupa, kur bija redzams, ka cilvēks nav ievērojis ārsts dotos norādījumus, ne attiecībā uz dzīvesveidu, ne paradumiem, ne diētu, neko citu. Viņš atnāk nākamajā reizē un situācija ir kļuvusi tikai sliktāka un viņš jūtas apbižots, bet pats tajā nav piedalījies, lai viņu uzlabotu. Un pavisam nobeidzot, es gribētu dzirdot pirmajā daļā dažus jautājumus par asistentu pakalpojumu, jau apsteidzot laiku, mazliet pateikt priekšā, ka mūsu darba kārtībā ir sagatavot 4 risinājuma varianti šobrīd. Mēs pēc 2 nedēļām viņus apspriedīsim ar pašvaldībām, jo tās ir viens no galvenajiem partneriem šī pakalpojuma nodrošināšanā, cita partnera, kas ir vistuvāk cilvēkam un var būt starpnieks starp valstu un iedzīvotāju, laikam mēs šobrīd neatradīsim.
tādēļ pirmā diskusija būs ar viņiem. Mēs esam variantos iekļāvuši lielāko daļu no apsvērumiem, par ko bija diskusijas darba grupā, no kuras es dažus klātsošos atpazīstu, arī šeit esam klāt. Un pēc tam precizēsim pēc pašvaldības sarunām un tad jau sūtīsim arī visai darba grupai. Bet gribu jau atklāt šobrīd, ka visos variantos mēs argumentējam piedāvājumu tādā veidā, ka cilvēkam tiek piešķirts noteikts atbalsts uz visu mēnesi, neprasot atskaitīties par katru stundu, kur viņš iepriekšējā mēnesī ir pavadījis, bet ļaujot cilvēkam pašam lemt, kuru darbību veikšanai atbalsts viņam būtu vajadzīgs un kā viņš šīs savas stundas mēneša griezumā izlieto. Jā, ticu, ka arī šo piedāvājumu virzīšana nebūs vienkārša, bet esam gatavi atrast argumentus un labāko kompromisu, kāds vien šajā brīdī būtu iespējams. Paldies. Labdien, paldies par iespēju šodien dalīties ar jums ar informāciju. Varbūt savā ziņā netik jauna un aktuāla, bet būs arī dažas aktualitātes. No savas puses gribētu noteikti piebilst, ka uz šo uz iekļaujošu darba tirgus un darba tirgus pieejamību cilvēkiem ar invaliditāti mēs skatāmies varbūt tādos trijos blokos ļoti svarīgos un varbūt visiem ir vairāk pazīstams tas bloks, tā saucamais bloks, ka mēs strādājam ar cilvēkiem, kas nonāk pie mūsu redzeslokā, tie cilvēki ar jau kā bezdarbnieki, bet nu, mums ir idejas arī dažas, tā sakot, uz prevenciju arī un uz tiesisko ietvaru. Priecē tas, ka kopumā ekonomiskai situācija uzlabojoties, pamazām, bet mēs redzam, ka arī tas atspoguļojas darba tirgus rādītājos. Tas nozīmē, ka arī, lai arī ar zinām nobīdi, bet situācija uzlabojoties ekonomikā, arī darba tirgu situācija kļūst labāka, arī bezdarbs sarūk, un tas nozīmē, ka arī varbūt citām mēķa grupām, kā mēs saucam, kam varbūt bija lielākas problēmas iekļauties darba tirgu, arī vairāk iespēja patiesībā parādās. Un arī tas, ko mēs redzam un jūtam, ka mainoties situācijas labo pusi, arī vakanču skaitam pieaugot, arī darba devēji novērtē to, ka patiesībā ir gan nodarbinātības valsts aģentūras, aģentūrā reģistrētie cilvēki ir invaliditāti, ir darba spēks, ir resurss, kurš noteikti var nākt palīgā arī aizpildīt vakances un nākt palīgā saražot preces un pakalpojumus, bet ir skaidrs, ka vēl daudz darāmā un ko mēs šobrīd varam noteikti pateikt, ka šodien jau izskanēja daudz arī par subsidēto nodarbinātību. Tā ir viena no mūsu pamatprogrammām, ar ko varbūt mūsu nozari visvairāk atpazīst, ja mēs runājam par nodarbinātību. Tomēr jāsaka, ka bez šīs klasiskās subsidētās nodarbinātības, kas, protams, ir ļoti ierobežota laikā un terminētā, mēs jau šodien dzirdējām par to, ka tās pasākums ir vērtīgs, bet varbūt nevienmēr viņš ir ilgspējīgs tādā ziņā, ka šīs darba vietas arī pēc tam tiek turpinātas. Tad mēs gribētu šo subsidēto nodarbinātību dažādot, ko es ar to domāju, tādā veidā, ka plāns mums ir, tā sakot, dot šos pakalpojumus, kas nāk līdz subsidētajai nodarbinātībai, piemēram, atbalsts darbvietu pielāgojumiem vai reģionālai mobilitātei vai ergoterapeitu un tā tālāk šos pakalpojumus tā kā atciet un dot ne tikai līdzi pilnā komplektā šīm subsidētām darbvietām, bet arī atsevišķi, kur vienkārši, ja ir darba devējs un kur cilvēki jau iekārtojas un strādā paši saviem spēkiem, tā sakot varbūt bez mūsu NVA sistēmas starpniecības, tad lai arī būtu šī iespēja arī nākt pēc kāda maza, bet ļoti svarīga, piemēram,
pakalpojumi, tikai darbvietas pielāgojumi, ko valsts varētu apmaksāt, arī, ja ir konkrēti tāda nepieciešamība konkrētā darba vietā. Respektīvi, lai nav obligāti jāiet un jāreģistrējas par bezdarbnieku, tā būtu tā mūsu inovācija novitāte uz nākotni, ko mēs nākamā gada laikā iespējams tad mēģināsim tiesiskajā regulējumā piedāvāt risinājumus. Nu, lūk, subsidētā nodarbinātība, kā zināms, tā ir viena no prioritāriem programām, un arī nākamo divu gadu laikā, ja mēs redzēsim, kad neiet vai buksē kādas citas programmas, tad mēs līdzekļus pārdalīsim šai programmai, lai subsidēto darbvietu skaits šajā programmā, ja būs tāda iespēja, tad tikai palielinātos. Savukārt tas, ko mēs savā sistēmā redzam, kur papildus, kas varētu papildus arī sniegt šo iespēju paplašināt pieejamību darba tirgumu un aizvest cilvēku līdz darba tirgumu, ir gan šie profesionālās piemērotības pasākums, ko NVA kopā ar Sociālās integrācijas valsts aģentūru šogad ir uzsākuši, par to kolēģi pastāstīs vēlāk detaļās, kas arī ir viens nopietnas solis tam, lai cilvēkiem tomēr arī parādītu šo ceļu uz darba tirgu, tāpat kā tās motivācijas programmas un mentorings, ko mēs šogad sākam ar ietvaru un nākamgad jau pāriesim praktiskajā darbībā. Tas arī būs tie pavisam praktiski konkrēti projekti un darbības, kuru ietvaros mēs pamazām mēģināsim cilvēkiem palīdzēt arī nokļūt līdz šim darba tirgum. Jo, ja tā godīgi, nu es uzskatu, kad iet mācīties un subsidēto darba vietu, jā, ir droši vien lielākajā daļā gadījumā ir gatavi cilvēki, kas jau nu, ir gatavi startēt tajā atklātajā, atvērtajā darba tirgu, bet savukārt cilvēkiem, kam ir problēmas ar motivāciju, varbūt nepieciešams psiholoģisks atbalsts, tas mentors, kas vajadzīgs viņam varbūt pie rokas, kas aizved iepazīstina ar to darba devēju, parāda tās iespējas, nu, kas varbūt līdz šim tādu programmas nebija, nu, tad tas ir tas solis, kas ko nākamajā gadā mēs iedzīvināsim. Tā kā tas būtu tāds tiltiņš starp posmas, palīdzības starp to. Šā brīža situācija, kādā cilvēks ir, varbūt vēl nav pārliecināts par saviem spēkiem, vēl nav prasmju iemaņu to, kā meklēt darbu, kā uzvesties pie darba devēja un tā tālāk. Nu, tad tā būtu tā iespēja ar šo starpnieku, kad tāda cilvēks nokļūst līdz tam darba devējam. Kā šeit redzams, arī pieminēt sociālo uzņēmēju darbību, arī jauna lieta, kas, protams, neizglābs visu pasauli, būsim godīgi, bet noteikti varētu dot es domāju, simtus darba vietu arī Latvijā, izveidot, izmantojot tieši šīs programmas iespējas. Un pateicoties arī, protams, Saeimas atbalstam un operatīvai rīcībai arī likums ir pieņemts un 1. aprīlī stāsies spēkā, tā kā mums vēl tur būs vairāki mājasdarbi jāizdara, lai šo lietu iedzīvinātu. Bet jebkurā gadījumā mēs to saredzam kā vienu jaunu mehānismu. Ja citās valstīs darbojas, kāpēc arī mums nebūtu tas jāizmanto, arī lai tieši cilvēkiem ar invaliditāti dotu šo iespēju. Bet kā jau mēs šodien dzirdējām, te būs divas puses noteiktas, ko mēs aicināsim gan uzņemties pašiem iniciatīvu un veidot šādus sociālus uzņēmumus, bet ir skaidrs, ka ne visi var būt uzņēmēji un ne visiem nav jābūt uzņēmējiem. Te, protams, mēs ceram uz uzņēmīgiem cilvēkiem, bet, protams, ceram, ka šie uzņēmīgie cilvēki izveidos šos vairākus, varbūt, simtus darba vietu sociālus uzņēmumos, kur noteikti cilvēki ir invaliditāti, arī varēs strādāt un nopelnīt sev šo algu un sociālās garantijas un savu nākotni. Savukārt, ja mēs runājam par otro bloku prevencija, lai neizkristu no darba tirgus, šeit mēs ļoti ceram, protams, kā jau šodien tika pieminēts, arī uz darba devu atsaucību un arī uz sociālu atbildību, jo tomēr, un lai novērtētu šo cilvēku potenciālu, jo viena lieta, ka cilvēki atnāk mūsu redzeslokā, mēs viņus uzķeram un strādājam kā ar bezdarbniekiem vai kādos atsevišķos projektos, bet ir lietas, ko valsts nu, pati varbūt nu, visu nevar un varbūt arī nevajag valsts izdarīt. Mēs arī, protams, ceram uz darba devēju atsaucību, bet un uz darba vidas pielāgojumiem un darba vietu
personāla risinājumiem, kas patiesībā varbūt neprasa arī nekādas daudzas naudas vai valsts kaut kādas atbalsta subsīdijas, bet varbūt tikai vienkārši paskatīšanās un savu situāciju izvērtēšanu uzņēmumā un varbūt tāda atvērtības veicināšana. Savukārt šodien ļoti izskanēja jautājums par izglītību un prasmēm, kad tas ir pamatu pamats, ja nav izglītības un prasmi, tad tu neesi interesants arī tam darba tirgu, arī darbdevējiem. Tad tas, ko mēs iepriekš esam runājuši un panākuši arī vienošanos ar kolēģiem no izglītības ministrijas par mūžizglītības projektiem un arī lielajā mūžizglītības projektā, kas ir sācies, ka šo jaunu prasmu apguvi un pārkvalifikāciju, ka viena, ka šeit prioritārās grupas arī ir dažādas riska grupas, tā skaitā cilvēki ar invaliditāti, lai dot šo iespēju arī visa mūža garumā nākt un iekļauties mūžizglītībā un tie, kas strādā, varbūt, lai neizkristu, lai nenonāktu, varbūt, pie mums kā bezdarbnieki jau. Tas, ko es gribētu pieminēt pie tiesiskā ietvara, jā, arī šodien izskanēja jau rīta pusē no vienas aptaujas par darba likuma 109. Pantu. Es pieļauju, ka darba devēja vēlāk arī kaut ko komentēs, bet šobrīd ir tā, ka mēs esam apzinājuši to problēmu, ka patiesībā labvēlīgi nosacījumi par labu cilvēkiem ir invaliditāti, lai viņus neatlaist no darba reizēm, var arī nodarīt arī, varbūt, zināmu sliktumu, jo tad darba devēja baidās, zināmā mērā, no tā kaut kā, ka jāpaņem uz mūžu, un pēc tam, ja kas, tad nevarēs tikt vaļā. Tā vienkārši izsakoties, bet šobrīd ir sagatavoti grozījumi darba likumā, lai šo situāciju piesardzīgi, bet pamazām risinātu ar pārējais periodiem, un tā kā tas vēl ir diskusija jautājums. Nākamā gada laikā, tad cerams, būs skaidrība, ja par to izšķirsies valdība un arī tālāk arī likums, šie grozījumi nonāks Saeimā, bet, kā jau teicu, šīs lietas jebkurā gadījumā jāskatās ļoti uzmanīgi, jo tās ir diezgan fundamentālas izmaiņas, un kas regulē darba devēja un darba ņēmēja attiecības. Nu, lūk, un vēl par kvotu sistēmām gribētu pieminēt, ka mums, protams, nevajadzētu izdomāt tādu sistēmu, kura īsti ir uz papīra, bet dzīvē nestrādā. Mēs esam apzinājuši daudz valstu praksi un redzam, ka kvotu sistēma bieži vien buksē tamdēļ, ka tā ir uzspiesta sistēma. Darba devēja reizēm no tās izvairās, viņi labāk samaksā kādas soda naudas, bet nelabprāt varbūt ievēro šos no augšas uzliktos kādas nosacījumus, ka tev tur 5 vai 6% jānodarbina, tagad cilvēki ir invaliditāti vai tādā veidā. Savukārt, tas, ko mana kolēģi teica, mēs sāksim ar vadlīnijām un ieteikumiem un pamazām virzību uz valsts pārvaldes un valsts uzņēmumu virzienā ar šo iespējamo kvotējumu. Un tas varētu būt piedāvājums mums no mūsu puses, kā mēs to redzam nākamā gada laikā. Ar iespējamiem grozījumiem arī tiesību aktos, bet, kā jau teicu, tādām lietām mums jāizsver uzmanīgi, lai mēs labu domādam, labu gribēdām, lai mēs izdarām to arī praktiski ieviešam, lai tas nebūtu tikai uz papīra, jo citu valstu pieredze rāda, ka bieži vien no kvotu sistēmas arī tiek izdomāti varianti, kā viņas var veiksmīgi arī apiet. Cerams, ka mēs būsim mūsu situācijā gudrāk. Un savukārt, pārējot uz nākamo slaidu, varbūt tikai divos vārdos pateikšu, ka sociālā uzņēmējuma darbība, kā mēs no ministrijas puses to redzam tiešām kā iespēju izveidoties tādai savu veidu ekosistēmai, kuras ietveros tad būtu gan šis tiesiskais ietvars un ne tikai ietvars, bet arī reāls arī finansiāls segums, un tamdēļ mēs esam piesaistījuši arī Eiropas Savienības fondu finansējumu, un viena no mēķa grupām, protams, ir cilvēki ar invaliditāti. Jau šobrīd pilota projekta veidā mēs esam aicinājuši iesūtīt pieteikumus tiem, kas varbūt jūtas par sociālam uzņēmējiem, ir gatavi kaut ko tādu darīt. Šobrīd ir 74 pieteikumi,
Kā jau ministrs teica, aptuveni trešā daļa ir arī sociālos mēķus un šo darba integrāciju attiecībā uz cilvēkiem ar invaliditāti mēķi. Tas nozīmē, ka izpratne ir un jābūt arī pēc tam arī rezultātam. Mūsu partneris, kas šajā projektā nāk, būs finanšu institūcija Altum, kas palīdzēs tikt galā ar finansiālo pusi. Un savukārt šīs programmas darbības ilgums ir plānots līdz 22. Gadam. Lai mēs varētu arī paralēli iedzīvināt, tā sakot, arī, lai būtu segums arī jaunajam sociālajam uzņēmumu likumam, lai mēs varētu arī tīri praktiski atbalstīt šos uzņēmumus, kas veidosies. Praktiski ir domāts, ka šajā programmā mēs varētu atbalstīt līdz 200 uzņēmumiem, kas priekš Latvijas noteikti, es domāju, ka ir liels skaitlis. Bet, ja būs vairāk, arī, es domāju, mēs arī tikai priecāsimies, jo šīs programmas arī finanšu apjomu šobrīd ļauj cerēt, ka mēs daudzus desmitus un pat vairāk kā 200 uzņēmumus varētu atbalstīt, ja vien būs šīs labas idejas ar sociālo mēķi un kas būs virzītas uz arī cilvēkiem ar invaliditāti. Noslēgumā neko jau nepateikšu, tikai tā kopsavilkumā gribētu pateikt, ka visas jaunās iniciatīvas, pie kā mēs šobrīd strādājam, gan sociāla uzņēmējdarbība, kas jau virzās uz ļoti praktisku izpildījumu, gan subsidēto darba vietu pilnveide, gan kvotu sistēmas virzīšanās uz kvotu sistēmas elementiem, gan arī tiesisko ietvaru. Nu, tas skaidrs, ka visu varbūt nepaspēsim izplānot 2018. Gadā, bet nu, tās ir tās iestrādes, tie mājasdarbi, ko mēs esam sev uzlikuši, nu, vismaz virzīties uz to. Paldies. Paldies. Ļoti interesanti, jo droši vien ir kaut kādas jauna virziena, kas līdz šim tādā Latvijas labklājības politikā laikam nav īsti bijuši. Bet es tikai atgādināšu to, ka šeit var iesūtīt šos jautājumus, ja mums tādi ir, un droši vien, ka paneļa beigās mēģināsim arī šos jautājumus uzdot. Un iespējams, ka jums tiešām ir ļoti konkrēti kaut kādi neskaidrības situācijas vai citi veidi jautājumi, kas jums liekas, ka ir svarīgi. Bet labklājības ministrijas, paldies vēlreiz, bet labklājības ministrijas politika tiek īstenota caur šīm aģentūrām, caur iestādēm dažādākām, un viena no šīm iestādēm ir nodarbinātības valsts aģentūra, Simsons kundze. Un tad jūs esat viena no tām, kas pārraug šo, vada šo iestādi. Nu, kā jums klājās, un vai tiešām ir tik gludi, kā labklājības ministrija ir iecerējusi, kā izskatās, kā jums izskatās šī lieta? Jā, labdien, visi klātesošie. Es pastāstīšu par to, ko Nodarbinātības valsts aģentūra dara šobrīd, lai atbalstītu personas ar invaliditāti, kuras šobrīd ir ārpus darba tirgus, un arī par tiem plāniem, kas mums ir iezīmēti nākamajam gadam. Un par to, kā mums iet kopā gan ar Labklājības ministriju, gan visiem citiem partneriem, es gribētu teikt, ka droši vien mums neiet tik gludi, kā mēs ik viens varētu vēlēties, bet tas, ko mēs darām, mēs kopīgi skatāmies un meklējam tos labākos risinājumus ik vienai situācijai. Tad par to, ko tad par to ārtavu, kādu Nodarbinātības valsts aģentūra ieliek šajā kopējā darbā. Par skaitļiem, tātad šis gads ir iezīmējies ar ievērojumu reģistrētā bezdarba līmeņa kritumu, tai skaitā arī persona ar invaliditāti mērķgrupā, bet varbūt šajā mērķgrupā šie skaitļi krīt mazliet lēnāk, un tādēļ saglabājas šis īpatsvars kopējā bezdarbnieku skaitā, un šobrīd tas sastāv 13,4%. Bet tas, ko mēs nereti sakam, ka mēs šeit saskatām arī pozitīvo ziņu, kad šeit varbūt ir vainagojies arī mūsu darbs ar nevalstiskajām organizācijām, kas pārstāv personas ar invaliditāti, ka šie cilvēki, kas iepriekš ir bijuši neaktīvi, kas nav ticējuši saviem spēkiem un iespējām, mūsu kopīgā darba rezultātā ir spēruši pirmo soli un atnākuši uz Nodarbinātības valsts aģentūru, reģistrējušies kā mūsu klienti, lai jau tālāk saņemtu mūsu piedāvātos pakalpojumus.
Tad, kā jau minēju, tātad personas ar invaliditāti sastāda 13% no kopējā reģistrēto bezdarbnieku skaita, un tā ir trešā lielākā mērķgrupa. Mēs tātad savus klientus, ja tā var teikt, mazliet specificējam, sadalot zināmās mērķgrupās, lai arī pēc iespējas labāk varētu piedāvāt un pielāgot mūsu sniegtos pakalpojumus. Par to, kāds tad ir bezdarbnieka ar invaliditāti statistiskais portrets. Šeit ir absolūta dzimumu līdztiesība. 50% no mūsu klientiem ir vīrieši un 50% sievietes bezdarbnieku ar invaliditāti vidū. Lielāks skaits ir personu, kas jau ir pāri 50 gadu slieksnim. Bet šeit jāsaka, ka tas nav tikai unikāli šajā mērķgrupā, tas ir kopumā visā reģistrēto bezdarbnieku skaitā. Lielākā mērķgrupa mums ir tieši personas vecumā virs 50 gadiem. Diemžēl 51% no reģistrētajiem bezdarbniekiem ar invaliditāti ir ilgstošie bezdarbnieki, un 25% no šiem ilgstošajiem bezdarbniekiem darbu nevar atrast jau ilgāk par 3 gadiem. Vēl varbūt arī tāda mazliet negatīva tendence izglītības līmenis, kas arī ir šķērslis, lai veiksmīgāk atgrieztos darba tirgū vai tajā nonākt, un par to šodien jau runāju vairāk kārtīgi, un mēs redzam, ka arī mūsu klientu vidū 46% ir ar zemu izglītības līmeni, un 45% ir profesionālā izglītība. Un šeit savukārt tā problēma galvenā ir tā, ka varbūt šī izglītība ir iegūta jau vairākus gadus, daudzus gadus atpakaļ, un mūsdienās mūsdienu darba tirgus prasībām vairs īsti nav atbilstoša. Jā, un arī tas, kas šeit izskanēja, mēs arī varam apliecināt, ka ceturdaļa no šiem klientiem ir pēdējā nodarbošanās ir bijusi mazkvalificēti darbi. Turpinot par šo statistisko portretu, mēs esam arī papētījuši tātad kādi šīs, nu, pēc smaguma pakāpes šīs invaliditātes grupas, kādas tad pārstāv mūsu klientu, un lielākā klientu daļa ir ar trešo invaliditātes grupu. Attiecīgi ar otro grupu ir 43%, un ar pirmo invaliditātes grupu ir 4% no mūsu klientiem. Lielākajā daļā, tātad tajos gadījumos, kad ir norādīti šī invaliditātes veidi, tie ir kustību traucējumi. Vai iemesli, kā precīzāk teikt. Tad par to, kā tas izskatās kartē, un kur tad ir vairāk vai mazāk klientu tieši personu ar invaliditāti vidū. Tad mēs redzam, ka tas sadalījums visā valsts teritorijā ir ļoti līdzīgs. Tātad no reģistrēto bezdarbnieku skaita ziņā tas procents svārstās no 9% Rīgas reģionā līdz 17% Latgales reģionā, kas arī atspoguļo kopējo tendenci, kad Rīgas reģions ir ar viszemāko bezdarbu līmeni un Latgale joprojām saglabā salīdzinoši augstu bezdarbu līmeni. Tad par to, kādus pasākumus no Nodarbinātības valsts aģentūras piedāvāt pakalpojumu klāsta un kādā intensitātē tad ir izmantojušas personas ar invaliditāti. Mēs redzam, ka mūsu klienti bezdarbnieki personas ar invaliditāti ir izmantojuši un iesaistījušies visos mūsu pasākumos, gan apmācību pasākumos, nodarbinātības pasākumos, tā arī atbalsta pasākumos. Skaitliski vislielākais skaits ir bijuši tieši apmācību pasākumos iesaistītie bezdarbnieki, bet ja mēs skatāmies tīri no tādas salīdzinājumā, kur no iesaistīto skaita ir bijis lielākais īpatsvars tieši personu ar invaliditāti vidū, tad tas viennozīmīgi ir nodarbinātības pasākumos, kur šajās subsidētajās darba vietās un algotajos pagaidu sabiedriskajos darbos ir iesaistījies vislielākais skaits tieši personu ar invaliditāti vidū. Tāpat tās arī ļoti liels īpatsvars ir mūsu jaunajā projektā, kas ir atbalsts ilgstošajiem bezdarbniekiem, un arī šeit vislielākais īpatsvars ir bijis tieši bezdarbnieku ar invaliditāti vidū. Tad mazliet vairāk par projektu atbalstu ilgstošajiem bezdarbniekiem un par to, kādas tad aktivitātes šī gada 10 mēnešos mēs esam uzsākuši un īstenojuši. Tātad, kā jau pieminēja Imants, šeit šis pasākums ir vairāk vērsts uz tiem cilvēkiem, kuriem ir jāpalīdz noticēt tam, ka viņi var, ka viņiem ir iespējas,
un mudināt tās ieraudzīt un vēlāk arī izmantot. Un tādēļ šeit ir ļoti liels uzsvars uz psihologu un psihoterapeitu konsultācijām, pēc tam jau arī motivācijas programmas, kam seko mentoru pakalpojumi, kas palīdz tad gan atrast darbu, gan arī pirmajā periodā uzsākot darba attiecības atbalstu šo personu. Tāpat piedāvājam arī veselības pārbaudes un piedāvājam arī pakalpojums cilvēkiem, kuri ir nonākuši kādās atkarības problēmās. Mēs īstenojam jau vairākus gadus Minnesotas programmu, nevis īstenojam, bet sadarbībā ar šiem programmas īstenotājiem, tad piedāvājam mūsu klientiem Minnesotas 12 soļu programmu un arī narkologu pakalpojumus. Tad par to, kādi tad ir rezultāti pēc šīs dalības mūsu pasākumos, kādi ir darbā iekārtošanās tātad rezultāti. Visaugstākie rezultāti, kas pārsniedz vidējos rezultātus no bezdarbnieku kopskaita darbā iekārtošanās tieši personām ar invaliditāti, ir pēc praktiskās apmācības pie darba devēja. Tātad šajā pasākumā mūsu klienti jau darba vietā pie darba devēja mācās tās nepieciešamās prasmes un iemaņas, kas ir tieši konkrētajam darbam un amatam nepieciešams. Un šeit 100% no pasākumā iesaistītajām personām ar invaliditāti pēc pasākuma beigšanas ir iekārtojušies pastāvīgā darbā. Tāpatās arī pēc subsidētās nodarbinātības programmu īstenošanas 80% paliek vai nu tajā pat darba vietā vai atrod citu pastāvīgu darba vietu. Pirmā darba pieredze jaunietim, tātad jaunieši saņem atbalstu, lai mazinātu šo apburto loku, kad neviens viņus negrib ņemt darbā tādēļ, ka viņiem ir izglītība un nav darba pieredzes, un tādēļ, ka viņus neviens negrib ņemt darbā, viņi arī nevar iegūt šo pieredzi. Tad mēs šeit sadarbībā ar darbu devējiem piedāvājam jaunietim bezdarbniekam iegūt pirmo darba pieredzi specialitātē vai līdzīgā specialitātē, kādu tad jaunietis ir apguvis vai nu profesionālās izglītības iestādē vai jau augstākās izglītības līmenī. Un mēs redzam, ka personas ar invaliditāti pēc šīs programmas īstenošanas 93% gadījumu arī atrod patstāvīgu darbu. Tad par mazliet par tiem plāniem, kādus esam iezīmējuši nākamajam gadam. Turpināsim īstenot Eiropas sociālā fonda atbalsta pasākumus un arī apmācību pasākumu grozā, ja tā var teikt. Un tad šeit jūs redzat tos skaitļus, kādi ir mūsu plāni. Pelēkie stabiņi liecina par kopējo iesaistāmo skaitu un mūsu provizoriskie plāni par to, kāds varētu būt skaits tieši persona ar invaliditāti vidū, kas iesaistītos apmācības pasākumos. Tad šeit sadalījumā konkurētspējas paaugstināšanas pasākumi, tie ir visīsākie apmācību pasākumi, kuru ietvaros var noklausīties dažādus seminārus un lekcijas un saņemt arī individuālas speciālistu konsultācijas. Neformālās izglītības programmu ietvaros ir iespēja apgūt, kā piemēram, datorzinības dažādos līmeņos, tāpat arī dažādu valodu kursus, tai skaitā latviešu valodu, ja ir tāda nepieciešamība. Un par profesionālās tālāk izglītības un pilnveides programmām šeit jau tad ļoti, ļoti plašs šo profesiju klāsts, kā arī jau pieminētais pasākums apmācība pie darba devēja, kad darba vietā jau ir iespējams apgūt nepieciešamās prasmes konkrētā darba veikšanai. Par nodarbinātības pasākumiem. Nākamajā gadā turpināsim īstenot algotos pagaidu sabiedriskos darbus sadarbībā ar pašvaldībām. Tāpatās arī jauniešiem būs iespēja iesaistīties darbam nepieciešamo iemaņu attīstībai nevalstiskajā sektorā. Pasākumi noteiktām personu grupām, tātad subsidētās darba vietas turpināsim veidot un arī pirmo pieredzi jaunietim, jo projām nākamgad palīdzēsim iegūt. Un šeit atkal tieši tāpat pelēkais stabiņš liecina par kopējiem plāniem, un zaļajā krāsā ir iezīmēti plāni, tad īpatsvaram, kāds būs tieši persona ar invaliditāti vidū. Un arī par atbalsta aktivitātēm. Turpināsim īstenot
projektu atbalsts ilgstošajiem bezdarbniekiem, jo projekts tikai vēl uzņem savus apgriezienus un paplašinam joprojām piedāvā to pakalpojumu klāstu. Un arī nākamajā gadā tātad esam plānojuši visai apjomīgi iesaistīt ilgstošos bezdarbniekus šī pasākuma projekta aktivitātēs. Tāpatās arī pārējās pārējos atbalsta pasākumus. Tad gribu nedaudz pastāstīt par vienu mūsu iniciatīvu, kuru šogad īstenojām pirmo reizi Eiropas darba devēju dienu 2017. Ietvaros. Sadarbībā ar darba devējiem mēs organizējām atvērto durvju dienas tieši personām ar invaliditāti, kad pateicoties atsaucīgiem mūsu sadarbības partneriem darba devējiem savas uzņēmuma durvis vēra mūsu klientiem personām ar invaliditāti, lai klātienē iepazīstinātu ar uzņēmumiem, ar uzņēmumā vajadzīgajām profesijām un kā dabā ikdienā, ko tas nozīmē, kāda ir šī darba diena un ikdiena katrā no uzņēmumiem. Bijām bažīgi, kāda būs atsaucība, bet atsaucība pārsniedza mūsu gaidas. Šo pasākumu mazliet aizguvām, noskatījāmies no Beļģijas kolēģu prakses, kur Beļģijā šis pasākums tiek īstenots jau vairāku gadu garumā, un tā nosaukums ir Dodei. Mēs kā labāko nosaukumu tam atradām tomēr atvērto durvju dienas. Kopumā šogad pasākumā piedalījās 62 darba devēji, kuri kopā piedāvāja 192 brīvas darba vietas. Piedalījās 207 dalībnieki, tātad personas ar invaliditāti, un šo pasākumu mēs organizējām un aicinājām piedalīties ne tikai Nodarbinātības valsts aģentūrā reģistrētos klientus, bet ik vienu interesentu. Un tādi arī atsaucās, un 11 no šiem dalībniekiem bija aģentūrā nereģistrēti klienti. Tātad tika piedāvāts iepazīties ar 53 dažādu profesiju darbiem, un šeit arī neliels ilustratīvs atspoguļojums tam, kā mūsu klienti, apmeklējot uzņēmumus, ko viņi redzēja un ar ko varēja iepazīties. Pēc šī pasākums tātad tika īstenots laika periodā no 30. oktobra līdz 10. novembrim, un šajā mūsu, ja tā var teikt, pilotu projektā pirmajā pasākuma īstenošanas gadā, pēc pasākuma nekavējoties jau 6 personas noslēdza darba līgumus un uzsāka darba attiecības. Un šeit arī esam uzskaitījuši tos uzņēmumus, kuri tātad tūlīt pēc pasākuma arī noslēdz darba līgumus ar mūsu klientiem. Tas man īsumā viss, lai mazliet iezīmētu to, ko Nodarbinātības valsts aģentūra ir darījusi, plāno darīt tieši, lai sniegtu atbalstu personām ar invaliditāti, kad šie cilvēki kļūst par mūsu klientiem. Paldies! Paldies! Interesanti, jo ārkārtīgi plašs piedāvājuma klāsts, vai ne, kolēģi? Kā jums liekas? Nu, liels piedāvājums tiešām ir. Gan minisautas programmas, gan subsidētās darba vietas, gan mentoru pakalpojumi un kodēšanu. Un ārkārtīgi plašs klāsts katrā gadījumā. Nu, tas ir, kā teikt, arī papildus tās visas lietas. No vienas puses ir tā, ka valsts cenšas, grib izdarīt, ir aģentūras, kas mēģina šo politiku īstenot, un barības ķēdes pēdējais posms ir tas cilvēks ar invaliditāti bieži vien. Un tad ir kaut kā, ka nevienmēr tu vari realizēt to visu un iziet apmācības, tu nevari, jo tur nav pieejamas vietas, varbūt tās, kur tās firmas apmācības organizē vai ir kaut kādas rindas vai subsidētās darba vietas ir beigušās, un vienmēr nepietiek naudas visiem gribētājiem droši vien. Un tad kaut kā droši vien arī tās problēmas varētu parādīt vairāk, ne tikai tās labās lietas, bet arī tas, kas varbūt, ko cilvēki grib darīt. Bet, Bārķis kundz, ķersimies pie jums droši vien. Saima redz visu no augšas, viss ir skaidrs, viss ir redzams. Strādājot Saimā ne pirmo gadu, un droši vien, kad atceraties 2002. gada 7. martu,
kad kopā Saeimas sociālo lietu komisijā uzdevām Finanšu ministrijai izstrādāt konkrētus atbalsta pasākumus, kā varētu motivēt darba devējus ar nodokļu kādām lietām, lai varētu ieinteresēt darba devējus, lai viņi varētu ņemt cilvēkus ar invaliditāti darbā. Tad mums ir bijis pēc kādiem vairākiem gadiem, mēs runājām par to, ka vajadzētu būt cilvēka invaliditāte nodarbinātības likumam, kur diezgan strikti noteikt kaut kādas atbildības, pienākumus, arī pašu cilvēka invaliditāte pienākumus. Un arī šādi ieceri bija. Tagad redzam, ka Labklājības ministrijai ir jaunas ieceres, uz ko virzamies, ir likums par sociālo uzņēmējdarbību, kas jau tālāk tāda attīstības perspektīva. Kā jums izskatās, vai mēs ejam to pareizo ceļu un kā Saeima var redzēt to arī vismaz sociālo un darba jautājumu komisiju šo attieksmes maiņu, kā mēs varam veicināt to visu un vai tas tiešām ir tā, kā gribētu Saeima? Droši sēžaties. Labdien! Es uzskatu, ka mans pienākums jūsu priekšā ir stāvēt kājās. Un es pirms gribētu teikt lielu paldies tiesību sargam un viņa komandai, ka jūs kārtējo reizi esat sapulcināti šeit Rīgā. Un otra lieta, ko es gribu visiem dzirdot teikt, ar gandarījumu paldies, nedzirdīgo savienībai un neredzīgo biedrībai, kuri jau gadiem ilgi pilda valsts pasūtījumu, atbilstoši sociālo pakalpojumu sociālās palīdzības likumam. Un es domāju, tas ir ļoti, ļoti labs un vērtīgs darbs, kā šīs divas lielās nevalsts organizācijas strādā ar savu organizāciju biedriem. Un zinu skaidri un gaiši, ka ne tikai ar biedriem, arī tiem, kuri nav biedrībās iestājušies. Tā lēni prātīgi audzinu savējos. Otrakārt, tas būtu treškārt, es vēlos jums teikt lielu paldies par to, ko jūs darāt visā Latvijā. Savās nevalsts organizācijās, atbalstot savējos un izstrādājot daudz un dažādus priekšlikumus, lai mūsu valstī lietas rītētu ātrāk un raitāk. Un tikai tad par sociālo un darba lietu komisiju. Redziet, parlamentā vienu otru likumu izstrādāt un pieņemt pēc taisnības ir ātrāk nekā likuma projekts virzās no ministrijas, cauri ļoti gariem ministru kabineta gaiteņiem un tad nokļūst pie mums parlamentā. Un reizēm gadās tā, ka tas ceļš ir bijis tik garš, ka likuma projekts, kas iesniegts, bieži vien pārvēršās un izskatās, skaties un brīnies, gandrīz vai pavisam cits likums. Diemžēl tā tas ir. Mēs esam vairāk kārt runājuši ar valsts kanceleju, pašreiz ļoti nopietnas diskusijas jau divas reizes ir bijušas publisko izdevumu revīzijas komisijā, kur man ir tas pienākums arī strādāt, jautājumā par šo garo ceļu saīsinājumu ministru kabinetā. Es ļoti ceru, ka vismaz nākošajā gadā daudzas labas lietas izdosies. Par jaunajiem likumiem, par brīvprātīgā darba likumu, un par sociālās uzņēmējdarbības likumu. Ja pavisam atklāti, tad ļoti lielu darbu sociālās uzņēmējdarbības likuma sagatavošanā darīja Labklājības ministrija. Viņi strādāja komisijās, darba grupās, ļoti, ļoti ilgi un pamatīgi diskutēja un diskutēja. Tad sociālo un darba lietu komisijai bija tāda izbraukuma sēde pie jau esošajiem sociālajiem uzņēmējiem un nolēmām, ka rakstīsim Saeimā. Protams, sadarbībā ar Labklājības ministriju likumu rakstīsim paši. Man ir ļoti labs vietnieks komisijā un tas ir eksministrs, pašreizējais arī kultūras ministrijas parlamentārais sekretārs Einārs Silinskis. Un mēs diskutējām un spriedām un nolēmām, Einara kungs, jums šo likumu ir jāraksta. Protams, darījām to kopīgiem spēkiem,
4 mēneši tagad pašreiz ir palikuši līdz likuma spēkā stāšanās laikam. Un vai tas patīk reizēm labklājības ministrijai vai nepatīk, bet Lipska kungs tur vienmēr ir klāt, ir mums klāt arī Celmiņas kunde, kur te nu vēl Simpsons kundze un arī darba devēja konfederācija. Mēs te visi esam sadarbības partneri. Mūs interesē arī ministru kabineta noteikumi, kādi viņi tiek rakstīti. Un Einārā kungam arī tikko mēs šorīt apstiprinājām decembra darba plānojumu un būs vairākas darba grupas, kurās mēs vēl joprojām sociālās uzņēmējdarbības likumu skatīsimies un ir arī pavadošā likuma projekta paketa, ar to arī tiksim galā. Ko es gribētu teikt, tik gari un plaši izstāstot? Mans uzdevums šodien ir noklausīties jūsu labās idejas, noklausīties, ka kaut gan daudz jau es esmu dzirdējusi, ko labklājības ministrija mums ir stāstījusi, ļoti uzmanīgi arī noklausījot. Un es aicinātu arī visas prezentācijas, trīs kādas bija elektroniski mums nosūtīt tūlīt, un kamēr atgriezīšos tagad pēcpusdienā atpakaļ Saeimā, visi mūsu deputāti arī šīs prezentācijas saņems. Jo mums nav noslēpumu starp komisijas locekļiem, kurš ir bijis, kurš ko labu dzirdējis, tas momentā tūlīt tiek pateikts arī pārējiem kolēģiem. Es ļoti uzmanīgi noklausījos to it kā iezīmēto lietu iespējams darba devējiem noteikt kādu kvotu. Tāda savulaik Latvijā ir bijusi, bet neatjaunotajā Latvijas valstī. Tas bija taisa tālajos gados pagājušajā gadsimtā, 80. Gadu beigās, 90. Gadu pašā sākumā, un tie bija 5%. Kad katrā darba vietā 5% cilvēki ar invaliditāti. Un teikšu jums pavisam atklāti, darba devēji tai laikā ļoti skrupulozi skatījās, lai tiešām tā arī būtu. Ja tāds būs priekšlikums un jūs to atbalstāt, tad tas nozīmē, ka parlamentā nākošajā gadā šīs lietas var izdiskutēt. Tikai pretī tad ir jānoliek, ko darba devējs par to saņem. Kura nodokļa atlaidi, cik daudz un tā tālāk. Bet tā, manuprāt, ir laba lieta tiem darba devējiem, kuri pašreiz vēl nav redzējuši nu, to iespēju un to labumu, ko viņiem varētu dot cilvēks ar nu, vienalga kāda veida invaliditāti. Nākošā lieta, kas mani patiesi arī satrauc, jo vakardien mēs skatījām jautājumu par to, kas notiek Latgalē. Un Simpsons kundze, kā vienmēr nodarbinātības apakškomisijā, ir klāt ar saviem darbiniekiem. Ļoti daudz naudas ir ieguldīts, bet diez kāpēc tā atdeve nav tik liela. Un vakardien pēc nodarbinātības apakškomisijas sēdes es atļāvos dažiem zināmiem cilvēkiem uz Latgali pazvanīt un teikt, vai jūs esat piedalījušies tādos ļoti labos pasākumos, vai jūs zināt, vai jums ir zināms, ka ir tādas un tādas iespējas. Jūs zināt, absolūtais vairākums, es apzvanīju 10 cilvēks. Absolūtais vairākums teica, kā arī tādas iespējas ir. Un tas man liek domāt par to, ka iespējams kaut kur ar komunikāciju mums nav kārtībā. Ka varbūt, ka mēs kopīgiem spēkiem varam padomāt, kā mēs tās labās lietas varam novest līdz cilvēkiem. Mans pienākums kā deputātei un kā jau Balošs kungs saka, gribi vai negribi, droši, ka tā gribēšana arī jau ir bijusi strādāt šajā jomā piekto sasaukumu esu parlamentā. Un es dodos tur, kur mani aicina. 1. Decembrī būšu Rojā, kur invalīdu organizācija un senioru organizācijas mani vispirms kārtīgi ar slotu un pēc tam iespējams nedaudz paglaudīs.
jo, manuprāt, ir arī tās labās lietas, ko teikt, un cilvēki paši ļoti daudz mums priekšlikumus ir sūtījuši, un mēs cenšamies iespēju robežās šīs lietas kārtot un sakārtot, protams, skaitot to naudiņu, kas valstī ir un kas ir sociālās apdrošināšanas speciālajā budžetā. Un pēc tam būšu Latgales pusē, Vidzemes pusē, būšu gan Gulbenē, gan Balvos, būšu arī gan Alūksnē, tas ir decembra mēnesī. Un tad arī, nu, neiebilstiet visas šīs te labās lietas un arī jūsu prezentācijas, un tās taps arī tur aizvestas. Tā kā es domāju, mūsu kopīgiem spēkiem būtu jāceņšas cilvēkiem stāstīt tās labās iespējas un tās labās lietas. Jo redziet, kas man visvairāk satrauc. Ja mums ir Eiropas līdzekļi, naudiņi, kas paredzētu Latvijai, un ja mēs to nespējam apgūt, tādā gadījumā naudiņa atkal aiziet atpakaļ citām Eiropas Savienības valstīm. Un es domāju, varbūt man ir nepareiz domāšana, bet piemēram arī par valsts pārvaldes iestādēm, es domāju, nu kaut vai arī parlamentā, ja es skaidri zinu, ka sociālo un darblietu komisijai ir paredzētais finansējums, un ja es redzu, ka darba algas fondā tur ir pārpalikums tādēļ, ka kādi no darbiniekiem ir slimojuši un saņēmuši jau B lapu, tātad slimojuši vairāk nekā 10 dienas, tad es skaidru un gaidu zinu, ka es uzskaitīšu, kāds tur pārpalikums, lai par papildus darbu darbiniekiem līdz gada beigām to samaksātu. Es domāju, ka tā mums vajadzētu, manuprāt, rīkoties arī valstīm. Un tur man palīdz šis darbs publisko izdevumu revīzijas komisija. Un ja kas, ne tik vien mani var uzrunāt, bet cienījāmie nevalsts organizāciju pārstāvji, jūs varat uzrunāt arī mūsu komisijas nodarbinātības apakškomisijas priekšsēdētāju Andri Bērziņu, kur Latvijā atpazīst kā bērnu fonda Bērziņš. Jo Bērziņu Andri mums ir ievērojami daudz, un daudz bijuši augstos amatos. Un Sabiedrības veselības apakškomisija Romuālds Ražuks. Izvēlieties, rakstiet mums šurp. Arī savus priekšlikumus daudz un dažāds, jo jebkuru parlamenta deputāti jūs priekšlikumus var sasniegt arī e-pasta vēstulē. Un tas ir ļoti vienkārši. Vārds ar mazo burtu punkts, uzvārds ar mazo punktu, ar mazo burtiņu, et, saeima, arī šoreiz ar mazo burtiņu, punkts LV. Es esmu pie jums, lai uzklausītu jūs priekšlikumus. Saku paldies gan ministrijām, gan arī pārējiem sadarbības partneriem, un īpaši jums, nevalsts organizāciju pārstāvi, jau iepriekš par to, ko jūs esat izdarījuši, un ļoti, ļoti nopietni gaidu jūsu viedokļus un priekšlikumus. Paldies! Paldies! Nu jā, droši vien, ka nodarbināti, cilvēki ir invaliditāte nodarbinātība, tas nav tikai labklājības ministrijas jautājums, man tā liekas, jo droši vien tas ir gan veselības ministrijas jautājums, gan izglītības ministrijas jautājums, gan droši vien, kad ekonomikas un vēl citu ministriju jautājums, un droši vien, ka tā ir Saeimas komisija, kura var šos jautājumus tā, nu, kopsakarā skatīties un mēģināt tos savaukt kopā un rast labākos risinājumus, jo ja labklājības ministrija kaut ko cenšas un dara, bet ja medicīnas sistēma mums nebūs pieteikoša laba vai atbalstoša, tad cilvēki droši vien, kad, nu, būs grūti strādāt, un ja nebūs laba izglītība, un ja būs tāds sociālais portrets, kā Simpsons kundze rādīja, ka bez iepriekšējas izglītības vai ar ļoti, nu, smagu sociālo situāciju iepriekšēja ar izglītības jomā, tad droši vien tā situācija kaut kā neuzlabosies mums tik strauji, kā mēs gribētu, kā labklājības ministri ir iecerējusi un kādas pasākumus paredzējusi. Mums pagājušā gadā kopā ar Tiesību sargu Nacionālā bibliotēka organizējot šo konferenci, iepriekšējā konferenci bija par izglītības jautājumiem, mums bija tāda laba iespēja arī paturpināt šos izglītības jautājumus. Un daudz no jautājumiem ir tālāk arī aizvirzījušies, atrisinājušies.
Reizēm ir vajadzīgs tikai zvans draugam, kā jūs sakat, vai noaktualizēt to problēmu, vai varbūt kā skaļāk par to runāt, vai arī vienkārši tiesības sargam ir jāuzdod kāds jautājums kādam ierēdnim un kaut kas pēkšņi pavisam vienkārši tiek atrisināts. Un droši vien, ka nākošajā gadā arī apvienība apeirons vairāk darbosies pie šī nodarbinātības jautājuma un tad traucēsim, zvanīsim, sūtīsim. Un mēģināsim tikties, lai šo nodarbinātības jautājumus vērstu ne tikai tā, lai izskatās labi uz papīriem, lai labas atskaits ANO konvencijai, lai ir pamatnostādnes, nezinu, tur vēl kaut kādas nu, svarīgi dokumenti, kas ir vairākos kilogramos mērām, bet lai arī cilvēki ar invaliditāti izjusti to valsts dokumentu iespaidu un arī to finansējumu, kas ir it kā no Eiropas Savienības fonda paredzēts. Paldies jums. Bet tālāk iesim pie darba devējiem. Mums ir divi tādi lieli darba devēju pārstāvi. Un ar pirmo sāksim ar ārvalstu investoru padome. Nu, kā jūs redzat, kas jums ir sakāms un kā jūs redzat cilvēku invaliditātu nodarbinātības sistēmu kā tādu mums Latvijā vai to politiku? Jo no vienas puses politika ir, bet es esmu daudz dzirdējis par to, ka arī darba devēji saka, ka jā, it kā jau ir, bet izmantot mēs viņu negribam, tāpēc, ka tā ir sarežģīta, grūta, neizprotama, ar papīriem apaugusi, birokrātiska. Vai kā jūs redzat, kas jums ir tāds īpašs sakāms kā ārvalstu investoriem? Lūdzu. Jā, labdien. Pirmkārt, paldies organizatoriem, ka jūs mūs uzaicinājāt. Mēs tiešām to ļoti novērtējam. Un varbūt tās, faktiski arī dzirdot jau to, ko iepriekšējā runātāja teica un pakomentējot ārvalstu investoru padomus tādu viedokli, es laikam tādus četrus galvenos punktus atļaušos izdalīt. Un es laikam sākšu uzreiz ar smago artilēriju, ar darba likuma regulējumu un to, ko jau minējām, ka diemžēl darba likuma regulējums, kas it kā ir domāts, lai aizsargātu personas ar invaliditāti, bieži vien rada nu, tādu pretēju efektu, jo es domāju, ka šis stāsts par gadījumiem, kad darba devēji vēlas reorganizēt uzņēmumu un, diemžēl, viņiem nākas atlaist darbiniekus un ir tad rodas tās klasiskās grūtības ar darbiniekiem, kuriem ir invaliditāte. Tas ir 109. pants. Jo, diemžēl, šis stāsts jau ir kļuvis klasisks. Kas notiek? Darba devējs piedāvā grozījums darba līgumā, attiecīgi piedāvā vai roda iespēju piedāvāt citu amatu uzņēmumā. Un kas notiek? Darbinieks nepiekrīt šiem grozījumiem. Attiecīgi, darba devējam vairs nav vietas, ko piedāvāt, nav šī amata. Šī persona atrodas dīkstāvē un faktiski vienīgā iespēja, kas atliek darba devējam, ir vērsties tiesā. Tiesu prakse, es esmu arī vienlaicīgi arī advokāte, jāatzīst, ka tiesu prakse šajā jautājumā nav. Un es teiktu, ka es nekādā gadījumā nevēlos teikt, ka visi darbinieki ar invaliditāti šādi rīkojās, bet šis darbas piliens, diemžēl, sabojā visu to medus burku. Un pirms šī pasākuma, Esmu praktizējuši advokātu birojā. Tas, ko es izdarīju, es aptaujāju 12 advokātu birojus citās Eiropas valstīs, uzdodot ļoti konkrētus jautājumus par to, kāds ir jūsu regulējums, kādas ir grūtības un tam līdzīgi. Es neesmu sagatavojusi prezentāciju, jo nebūtu tiesko pārskatām, bet pēc šī pasākuma es nosūtīšu organizatoriem, un es tiešām ceru, ka varēs arī visi pārējie iepazīties ar tām atziņām. Bet tas, ko es gribēju pateikt, ka visas šīs 12 valstis norādīja to, ka šāda ierobežojuma izbeigt darbtiesiskās attiecības ar darbinieku, kuram ir invaliditāte gadījumos, ja notiek darbinieku skaita samazināšana, nevienā no šīm 12 valstīm nav. Un es nekādā gadījumā neesmu tas cilvēks, kas uzskata, ka ārvalstīs visi labāk un mums noteikti vajadzētu teiksim tā, sekot ārvalstu piemēram, bet tas, ka citās valstīs, tas tā jau ir tāda konstanta prakse, ka šāda ierobežojuma nav. Un ja darba devēji jau faktiski gadiem ir norādījuši šo problēmu, es domāju, ka tas ir kaut kas tāds, kas vajadzētu likt, nu, likumdevējam aizdomāties par to, ka kaut kas īsti nestrādā un kaut kas nav kārtībā. Kalūdzu? Nu, tas runājot par to, ka, diemžēl, mēs
laikam pirms gada izstrādāja labklājības ministrijas grozījums darba likumā, bet diemžēl viņi apstājās ministru kabinetā, laikam jau ko Bārčas kundze arī norādīja. Jā, tā kā tā ir tā problēma. Ja mēs parunājam par tādiem praktiskiem varbūt aspektiem, ir diezgan problemātisks regulējums attiecībā uz gadījumiem, kad jānovērtē darba vide, proti ļoti daudzi darba devēji būtu gatavi nodrošināt darbiniekiem darbu no mājām. Bet nav īsti skaidra regulējuma šajā sakarā, un tāpēc, kas notiek, darba devēji baidās piedāvāt šo iespēju strādāšanai no mājām, jo es domāju, ka visi mēs zinām, kāda ir darba devēja atbildība par darba drošību, un tā atbildība nebeidzās tikai tāpēc, ka darbinieks strādā no mājām. Tas faktiski varētu arī īstībā palīdzēt mazināt iespējams arī šo bezdarbnieku skaitu reģionos, jo mūsdienu tehnoloģijas ļauj strādāt tiešām attālināti. Vēl viena lieta, ko es gribēju minēt par kvotām. Tiešām arī divas valstis no tām, kuras mēs apstāvjājam, tā bija Austrija un Nīderlanda, norādīja, ka šāda kvotu sistēma ir. Bet, nu, kā ārvalstu ministru padomes pārstāvis teiktu, ka mēs būtu ļoti uzmanīgi attiecībā uz to, jo labklājības ministrija arī pateļoti, es teiktu, pareizi norādīja, ka, diemžēl, uzspiesti mehānismi bieži vien nedarbojas, un faktiski arī, laikam, kamēr mēs neredzam šo priekšlikumu, kā nu, tā kvotu sistēma darbotos, mums būtu grūti kaut ko komentēt, bet es teiktu, ka, laikam, mēs šobrīd esam piesardzīgi pret šādu iespēju. Vēl viena, laikam, tā pēdējā lieta par izglītību. Te arī jāsaka, ka bieži vien darba devēji ir gatavi sekt izdevumus par izglītību. Tā ir ļoti bieža lieta, darba devēji tik tiešām ir gatavi to darīt. Bet tā problēma, kas mums šobrīd ir ar darba likuma regulējumu, ir tāda lieta, ka, ja darba devējs vēlas sekt izdevumus par izglītību darbiniekam, kas ir tieši saistīta ar izpildāmo darbu, proti te būtiska un noteicošā nozīme noliktā darba izpildē, tad, diemžēl, darba devējs nevar noslēgt vienošanos par šo izdevumu atlīdzināšanu gadījumā, ja darbinieks pēc kāda laika aiziet prom. Šī ir vēl viena tāda nianse, kas attur darba devējus sekt šos izdevumus, jo tiešām darba devēji ir paši ieinteresēti bieži vien apmācīt darbiniekus, tādā veidā apmācīt, kā tas viņiem ir nepieciešams. Bet šī nianse darba likuma, diemžēl, to attur. Un tāpēc varbūt arī par to, ko teica Bārčas kundze, par to, ka darba devēji nemaz nezin par šīm iespējām, ko varbūt piedāvā nodarbinātības valsts aģentūra un tā tālāk. Tas tik tiešām tā varētu būt, bet tā problēma ir tajā. Visas šīs nianses, kas attur darba devējus no darbinieku ar invaliditāti nodarbināšanu, un tāpēc darba devēji nemaz neinteresējās par šīm iespējām, jo tās ir saistīts ar tādām, nu, diemžēl, nepatīkamām citreiz sekām. Nu, tā tas varbūt būtu kopumā viss. Paldies, tiešām četras konkrētas lietas, kas jūs skatījumā ir labas, un tad es mēģināšu turēt arī jūs pie vārda par tiem pieteikumiem no ārvalstu partneriem, kā viņi redz, kā viņi skatās, un es redzu, ka jau arī labklājības ministrijas ierēģiem acis iezibējās, ka viņi varētu dabūt kādus svaigus materiālus par nodarbinātības situācijas situāciju citās valstīs, tas man liekas, ka vienmēr labi ir. Paldies jums, un tiešām, nu, tā, kas par to 109. pantu, man liekas, ka ir tā, ka ļoti dažāda informācija ir. Es esmu dzirdējis arī no ierēģi puses, ka tas ir uzpūsts jautājums, ka tā nemaz nav, ka tādu precedentu nav nemaz daudz, un to vienu gadījumu, par ko viss ir runā, tad, nu, kā teikt, vai to var attiecināt uz visu jomu kopumā. Un tāpat es esmu dzirdējis arī ļoti daudz tādus gadījumus, ka darba devējs saka, tomēr, nu, tas viņus tā kā attur. Bet tas, ka mēs par to runājam, un tas ir aktuāli, droši vien tas tā ir, un kaut kas tur jāmaina, noteikti, ka arī tas tā ir. Tikai vienkārši izdzēst ārā vienu pantu laikam nevar, bet kaut kādā veidā ir jādomā par to aizsardzības mehānismu sistēmu, kā pasargāt cilvēka invaliditāti, ja viņš tomēr darbā ir pieņemts, un tad nepamatot viņu vēlās atlaist. Lai kā paldies jums par stāstījumu un prezentāciju. Bet mēs arī esam runājuši ar Darba devēja konfederāciju, un šogad tiesības ar kopā Darba devēja konfederācija ir veicis tādu tā kā darba devēju aptauju par esošo situāciju mūsu valstī, par to, ko darba devēja īsti domā,
Kā viņi redz, vai cilvēks ar invaliditāti var pieņemt darbā vai nevar pieņemt darbā, vai tas ir bīstami, jo no viņiem tā nevar tikt vaļā, kā mēs dzirdējām. Un es tā pierakstīju, ka pieņems darbā uz mūžu, iznāk gan arī izvēja tā, tāda situācija. Kā jums liekas, Alkšņikungs, tad vārds jums? Paldies, labdien, godātie klātesošiem. Paldies tiesības sargam un tiesības sarga birojam, ka darba devējiem šeit ir iespēja paust savu viedokli, jo, manuprāt, mūsu galvenais virsuzdevums darba devējiem un darbiniekiem, kuri ir personas ar invaliditāti, ir saprast vienam otru un sadzirdēt vienam otru. Darba devēja konfederācija nav valstiska institūcija. Mēs esam tāda pati biedrība kā Apērons, kā Sustento, kā citas NVO. Mēs apvienojam lielākos Latvijas darba devējus un arī mums ir pamatots viedoklis arī sociāli atbildīgos darba devējus. Šiem darba devējiem, kuri ir apvienojušies Latvijas darba devēja konfederācijā, personu ar invaliditātes nodarbināšanu, es gribētu teikt, ir bijusi par to rūpe un pastiprināta uzmanība gan vairākiem darba devējiem ir bijušas atsevišķas nodarbinātības programmas tieši cilvēkiem ar invaliditāti. Ja nemaldos maksimā, tāda bija arī McDonald's ēstuvēs savulaik tāda bija. Darba vietas tieši personām ar invaliditāti. Otrs, protams, ir tas, kad mūsu biedri nodarbina apmēram 45% Latvijā strādājošo. Un, protams, ka starp mūsu biedru darbiniekiem ir ļoti liels procents arī personām ar invaliditāti. Kur ir problēmas? Kolēģi no ārvalstu investoru padomes jau nedaudz ieskicēja, bet es varbūt neesu tik tādā striktā viedoklī, bet varbūt mazliet maigākā. Bet problēmas ir, proti te jau daudzkārt pieminētais darba likums 109. Pantu otrā daļa, kas savulaik Barčas kundze man neļaus samalot, bija labi domāta, kas nosaka virkni gadījumus, kad personas ar invaliditāti nav atlaižams no darba tieši dēļ šīs invaliditātes. Darba devēja, jā, kā jau minēja moderators, darba devēja baidās no šīs normas un pat ļoti. Protams, ir arī mūsu pusē daudz precedenti par to, kā, nu, diemžēl, gadījumi ir, kad šīta invaliditāte tiek izmantota, nu, neīsti godprātīgi. Protams, es nešaubos, ka jūs no savas puses arī man varētu pateikt daudz negatīvus gadījumus no darba devēja puses, ka darba devēja nav rīkojušies korekti attiecībā pret šo personu grupu, bet šis 109. Panta otrā daļa ir bremzējošais faktors invalīdu pieņemšanā darbā. Jo ticiet man, es vēlos ar pilnu atbildību teikt, ka tajos gadījumos, kad cilvēks kā darbinieks laika gaitā iegūst invaliditāti esot darba attiecībās, es tiešām negribētu piekrist, ka ir kaut vai viens gadījums, ka viņš ir atlaists tikai tāpēc, ka viņam piešķir šīta invaliditāte. Ja viņš ir darbinieks, kurš izpilda savus darba pienākumus, ja viņš ir atsaucīgs, lojāls darbinieks, es neticētu, ja kāds man teikt, ka ir bijuši gadījumi, ka viņu atlaiž tikai tāpēc, ka viņam piešķirta ir invaliditāte. Protams, otra grupa ir personas, kurām jau vēl līdz konkrētajām darba attiecībām ir piešķirta šīta invaliditāte, un ar viņu pieņemšanu darbā ir problēmas. Konkrēti, par 109. Pantu otro daļu tāda mazliet paradoksāla situācija. Mēs gan Barčas kundzes komisijā, gan Labklājības ministrijā ar ļoti daudzām invalīdu organizācijām esam runājuši, vai šī norma ir bremzējošais faktors. Un tur rodas tas paradoks, kad invalīdu organizācijas pasaka, jā, šī norma bremzē invalīdu nodarbinātību, jā, viņa mums traucē. Mēs it kā nonākam pie vienota viedokļa, pie konsensusa, ka viņa traucē. Bet tad, kad arī mēs kā darba devēja konfederācija ierosinām, nu tad varbūt ņemam ārā vai pārskatam, tad arī no invalīda NVO ir tomēr, nē, mēs nepiekrītam. Ļoti paradoksāla situācija, ja piekrīt būtībai, bet nepiekrīt risināt šo te problēmu. Mēs esam sapratuši, un mūsu viedoklis ir tāds, ka varbūt mums uz šo te risku invalīdu nodarbinātībā ir riska novēršana jāiet pakāpeniski,
Sākumā darba devēja konfederācija, jā, nenoliekšu, bija iesniegusi priekšlikums gan saimā, gan ministra kabinetā. Vienkārši, jāsaka, tehniski izslēgt 109. pantu otro daļu un personas ar invaliditāti neizcelt darba attiecībās tādā ziņā, kad uz viņiem ir kādas īpašas privilēģijas, lai tas nestrādā pret viņiem. Bet, nu, redzot tomēr, ka šīs te invalīdu organizācijas, NVO īsti, nu, it kā saprot problēmu, bet negrib līdz galam izņemt šo te normu, es domāju, ka mums ir jāiet uz šo te jautājumu risinājumu pakāpeniski. Un kā pirmo soli es redzu, ka no šī te 109. panta otrās daļas to gadījumu skaitu, kas aizsargā personas ar invaliditāti atlaišanas gadījumā, būtu jāizņem tas gadījums, ka darba devējs uzsaka darbiniekam darbu dēļ darbinieku skaita samazināšanas, jeb dēļ štatu samazināšanas. Arī manā praksē, pat cik viens no pienākumiem man ir arī darba devēja konfederācijā konsultēt darba tiesību jautājumos, jeb kuru darba devēja Latvijā, arī manā praksē ir piemērs, kad ir uzņēmums, daudz nozaru uzņēmums, un krīzes laikā viņš beidz vienu savu darbības virzienu, kuram līdz tam ir bijusi noliktava. Neliela noliktava, kuru vadīja sieviete, kura bija persona ar invaliditāti. Šis darbības veids virziens uzņēmējiem ir jālikvidē, līdz ar to arī noliktava ir jālikvidē, bet, nu, šī te sieviete neizprot šo darba devēja stāvokli, un viņa turpina nākt uz darbu. Un nepiekrīt arī vienoties par darba attiecību izbēgšanu, un darba devējs nevar viņai uzteikt darbu un samazināt šo te viņa štata vietu, jo viņa ir persona ar invaliditāti. Pie kā tas beigās, kā tas atrisinājās? Protams, darba devējs darba likumā noteiktajā kārtībā vērsās tiesā. Mēs zinām, cik mūsu valstī ir ilgas tiesvedības, tie ir vairāk gadi. Un šī kundze 3 gadus nāca ļoti godprātīgi, jāsaka, katru dienu uz darbu, sēdēja praktiski tukšā bijušā noliktavu telpā. Nu, tas bija kabinets, tā bija nevis angārs, nevis kāds paviljons, bet vienkārši biroja telpa. Un šī te kundze sēdēja, atvēlētās darbam 8 stundas un vienkārši lasīja avīzes. Un līdz ar to tas liek domāt, vai darba devējam un personai ar invaliditāti, vai tas ir labākais veids, kā risināt savas attiecības, un vai šī te norma tiešām neierobežo abu pušu saprašanos, sapratni un tādu veiksmīgāku sociālo dialogu. Līdz ar to es domāju, ka šī te 109. panta otrās daļas redakcija tiešām būtu pārskatāma, un es tiešām aicinu arī invalīdu nevalstiskās organizācijas iedziļināties šajā jautājumā un saprast tiešām, nu, būsim realisti. Mēs esam konstatējuši, ka labi domāta norma strādā diemžēl pretēji, dzīvē tā gadās. Bet mums ir tātad jārisina kaut kas, lai šo situāciju novērstu. Tālāk neapšaubām, kas ir aktualitāte no darba devēja viedokļa attiecībā uz personu ar invaliditāti nodarbināšanu, ir, protams, savu veidu motivācija un atbalsts no valsts puses nodarbinot darbiniekus ar invaliditāti. Jāsaka, mēs darba devēja konfederācijā vairāk uzskatām, ka viena ļoti būtiska un svētīga lieta, ko valsts šajā gadījumā varētu darīt, ir subsidēt tieši darba vietas pielāgošanu tām personām, kurām tas ir nepieciešams. Jā, cits teiks, ka tās izmaksas nav lielas, cits teiks, ka darba devēji tāpat ir turīgi un to var atļauties, bet ir jāsaprot, ka ir arī tāda darba devēja kā Latvijas dzelzceļš, Maksima, Rimi, kas nodarbina vairākus tūkstošus darbinieku, un arī tādas izmaksas nu, nevienmēr ir iespējams, un jā, un tiklīdz parādās izmaksu pozīcija, nevienmēr darba devējs to grib darīt. Līdz ar to es domāju, ka mums būtu jātīsta šī te darba vidas pielāgošana, un tas būtu, man liekas, pat svarīgāk nekā vai piemaksāt no valsts puses par to, ka viņš nodarbina darbinieku ar invaliditāti vai kā tam līdzīgi, jo man tīri personiski, es domāju, ka personas ar invaliditāti ir tādi paši darbinieki, kā jebkurš cits. Darba devējam tas arī ir jāapzinās, protams, ņemot vērā konkrētās, varbūt kādas veselības problēmas. Jā, nu neapšaubāmi, arī mūsu statistika liecina, ka personas ar invaliditāti slimo biežāk, varbūt nekā cita darbinieki, bet tās ir lietas, kas ir jāapzinās. Bet es nedomāju, ka darba tirgū personas ar invaliditāti vajadzētu
kā negatīvā nozīmē akcentēt, izcelt, šiem te personām ir jābūt tādām pašām iespējām un tiesībām iet, strādāt, pelnīt naudu sev, maksāt nodokļus valstī. Un es ļoti ceru, ka, teiksim, arī ja šī 109. panta otrā daļa tikt izgrozīta, ka mēs par personu ar invaliditāti diskrimināciju darba tirgū tiešām pēc kāda laika varētu teikt, ka tās ir atmiņas, un labi, ka vairs tā realitātē nav. Es domāju, kad jāsaka arī paldies invalīdu organizācijām, ministrijai, protams, arī Saeimas sociālo un darba lietu komisijai, mēs par to jau ļoti ilgi diskutējam. Un nevis strīdamies, bet diskutējam. Un es domāju, ka mēs, es ceru, pavisam drīz nonāksim līdz kādam risinājumam, kas, kā es teicu, novērsīs invalīdu diskrimināciju darba tirgu, motivēs darba devējus pārskatīt arī varbūt kādreiz esošo nenoliekšu negatīvu attieksmi pret personām ar invaliditāti, jo galu galā, jāsaka, godīgi darba devējiem ir arī viens ļoti egoistisks mērķis. Latvijā arvien straujāk iezīmējas darbinieku trūkums. Un es domāju, un arī cik es runāju ar lieliem darba devējiem, ka prioritāte tomēr ir vietējo cilvēku nodarbināšanā, nevis darbspēka ieviešanas no trešās pasaules valstīm. Un es domāju, ka šeit arī personas ar invaliditāti var ļoti palīdzēt darba devējiem, piekrītot pie viņiem strādāt. Paldies! Paldies! Jā, bez darba devējiem nekādīgi nevar iztikt, bet, protams, ka tas 109. pants ir ļoti interesants pants, un mēs apvienību apēronu esam saskāvušies ar vienu gadījumu, bez jūsu piesauktākā gadījumā, kad cilvēks arī ieguva invaliditāti, bet tas nav saistīts ar darbu, bet citā negadījumā, un tad viņa tā prasība pret darba devēju bija miljons. Viņš tiktu to miljonu gribēja un ļoti daudz ko darīja. Šeit atvainojas vēl viena replika, ja mēs runājam, vēl viena lieta, ko es nepateicu, kas ir būtiski pateikt. Protams, ir jābūt kaut kādām tiesiskām privilēģijām tiem darbiniekiem, kuri invaliditāti ir ieguvuši kā rotslimību vai kā negadījumu darbā rezultātu, pie kura vainojums ir darba devējs. Šai grupai gan būtu jābūt priekšrocībām attiecībā pret citām. Paldies! Un arī apvienība apērons bieži mēs sakam darba devējiem, ka nu nevajadzētu ņemt darbā invalīdu, jo principā tā nav laba praksa, ka tu pieņem darbā invalīdu. Laba praksa ir tad, ka tu pieņem darbā speciālistu, kuram arī ir invaliditāte. Un te atkal Barčas kundze, tas jautājums ir tāds samezglojies atkal, tur izglītības ministrijai jābūt jāstrādā, tur ir jābūt labklājības ministrijai un pārējām atkal iesaistītām, lai tomēr tam cilvēkam ar invaliditāti būtu šī labā izglītība. Un lai viņš varētu strādāt tiešām kā labs speciālists. Bet par to tad droši vien, kad nākotnē runāsim. Jā. Balošs kungs, es gribētu jums piebilst un arī visiem pārējiem teikt tā, ka arī šai sastāvkumā, tāpat kā iepriekšējo sociālo un darblietu komisija ir bijusi visai reizēm skaudra pret ministriem. Jo ir tāds likums, Saeimas kārtības rullis, un šis likums nosaka, kā strādā komisija un kā strādā komisija priekšsēdētāji. Varbūt pēdējā laikā manījā to lielo brīnīšanos, kā uz sociālo un darblietu komisiju, kad skata jautājumu par veselības aprūpas finansēšanu, iedomājieties tikai, tā Barči iedomājās, izsaukt ministru prezidentu, veselības ministri un labklājības ministru. Bet tur nav ite nekādi brīnumi. Mēs to darīsim arī turpmāk, un paldies, Balošs kungs, jūs novirzījāt vēl uz veselības ministri, uz izglītības un zinātnes ministri, un es savā prātā domāju arī par ekonomikas ministri, tā kā esiet droši, arī šie ministri nāks pie mums šurp. Un šos jautājumus mēģināsim skatīt, bet tikai tas, ko runā ārvalstu investoru padomu un Latvijas darba devēju konfederāciju jautājumu par 109. pantu otro daļu. Ja būs tāda gudra doma un ierakstīsim, ko es dzirdēju no Alkšņa kunga, ka tas ir jautājums par darbvietu samazināšanu, likvidēšanu vai darba vietas reorganizāciju, ka tur mēs varbūt ar labklājības ministriju varētu padomāt.
Bet vispār atcelt šo normu, tur es laikam nepiekritīšu. Labi, paldies. Paldies visiem, kas piedalījās šajā panelī. Un mums ir arī sasūtīti jautājumi. Es mēģināšu viņus kaut kādā veidā tulītās arī tikt ar viņiem skaidrībā. Kā tiek regulētas iespējas atlaist, neatlaist no darba darbinieku, kurš ir invalīds, bet strādājot uzņēmumā sasniedzis pensijas vecumu, pašlaik 63 gadi. Varbūt es varu atbildēt, ja es līdz galam sapratu jautājumu. Ņemot vērā Latvijas likumus, pensionēšanās vecuma sasniegšana neietekmē darba attiecības. Vienīgais izņēmums ir attiecībā uz valsts civildienesta ierēdņiem, kuri sasniedzot pensionēšanās vecumu. Viņi var turpināt darbu valsts kā valsts ierēdņi, bet viņiem ir nepieciešama šīs te iestādes vadītāja atļauja. Bet mūsu ierēdņi ir dienestā, civildienestā, nevis darba attiecībās. Līdz ar to šeit, ja persona ar invaliditāti kā darbinieks sasniedz pensionēšanās vecumu, darba attiecības, tas neietekmē šī te pensionēšanās vecuma sasniegšana, ja es pareizi sapratu jautājumu. Nu, droši vien, jā, arī tāds, nu, vai pareizi atbildēju uz jautājumu, kas jautāja? Ok. Tā, vai cilvēkam ar invaliditāti iesaistoties algotā darbā tiek atvilkts ienākuma nodoklis un cik procentu? Kāds zina? Neapliekamais minimums, kas ir saistīts ar pensiju, ar invaliditātes pensiju, tātad pašreiz 235 eiro, nākošajā gadā 250 un 2019. gadā 270 un 2020. 300 eiro plus paaugstināts neapliekamais minimums pirmās grupas un otrās grupas invalīdiem. Arī trešai grupai paaugstināts neapliekamais minimums. Ja persona un viņas pensijas apmērs nesasniedz šo neapliekamo minimumu, bet persona sāk strādāt, tādā gadījumā valsts ieņēmuma dienests par iepriekšējo periodu un naudiņa tiek jums atgriezta atpakaļ, ko jūs esat samaksājuši par daudz valstī. Jo strādājošam pensionāram, iepšu pareizāk sakot pensijas saņēmējam, iedzīvotāja ienākuma nodokli atvelk no pirmā eiro. Un tikai pēc tam skatās, valsts ieņēmuma dienests bija pie mūsu komisijas sēdē, kad valsts kontrole atklāja, ka ir nepamatoti paņemts iedzīvotāja ienākuma nodoklis no cilvēku ar invaliditāti darba samaksas un pensijām. Tur bija vairāk nekā 9000 cilvēku. Tas jautājums tiks atrisināts un naudiņu varēs saņemt atpakaļ pat 2-3 gadus uz atpakaļ. Tā kā to valsts ieņēmuma dienests ir apsolījis, viņi apsolīja arī dažādas kampaņas veidot, pilnīgi iespējams, ka tas notiks nākošā gada sākumā, bet jūs varat uzrunāt valsts ieņēmuma dienests, tāds svēti solījumi mums tika doti Sociālo un darba lietu komisijā. Tātad uzmanīgiem jābūt ir strādājošiem cilvēkiem ar invaliditāti, ja kopā darba alga un invaliditātes pensija pārsniedz šīs normas, kas jums tur ir. Ja, piemēram, invaliditātes pensija ir 250 eiro, aizējot darbiņā, un tur, piemēram, ir nu, minimāla alga nākošajā gadā 430 eiro, saskaitot kopā, ja persona ir arī pirmās grupas invaliditāte, tad tur ievērojami mazāk būs jāmaksā nodoklis. Bet tās lietas ir kopā jārunā ar darba devēju, kur grāmatvedis to zina, var redzēt, un Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra. Ja ir kļūdas par iepriekšējiem gadiem, tātad valsts ieņēmuma dienests to labos,
tur pašam ir jāgriežas vai nu elektroniski, vai tomēr ir jāizkļūst līdz valsts ieņēmuma dienestam. Tā kā pāris gadus uz atpakaļ, ja kļūdas ir naudu no valsts, jūs saņemsiet atpakaļ. Paldies, un droši vien, ka piebildīšu arī, ka valsts ieņēmuma dienesta mājaslapā ir tāds nodokļu kalkulators, kur ievadot konkrētu naudas summu, kādu tu saņem vai no uz rokas, vai uz papīru, vai kādā savādākā veidā, kā tur tas aprēķinis tiek veikts brutto, neto, tad arī var redzēt visus tos nodokļus, ko maksā darba devējs, darba ņēmējs un kāda ir ienākuma nodokļa un tamlīdzīgas lietas. Tad mums jautājums bija par, kur tā lapiņa, par rīcības spēju un Jā, tātad jautājums ir šāds, vai personām ar ierobežotu rīcības spēju ir tiesības reģistrēties bezdarbniekos, saņemt nodarbinātības valsts aģentūras pakalpojumus, izglītoties, strādāt sabiedriskus darbus, un vai personām ar ierobežotu rīcības spēju ir tiesības slēgt darba līgumus. Es gribu vērst uzmanību, ka rīcības spējas ierobežojumi un viss regulējums Latvijā ir mainīts, nu jau gandrīz pirms 5 gadiem. Pilna rīcības spējas atņemšana vairs nav iespējama pēc civila likuma un nav atļauta. Visām personām automātiski tika atjaunota rīcības spēja un tā var tikt ierobežota ar tiesas lēmumu tikai atsevišķās jomās. Visbiežākie ierobežojumi parasti ir saistīti ar finanšu darījumu slēgšanu, taču tādās jomās, kā pašam pieņemt lēmumus, kur dzīvot, par ko vēlēt, par ko strādāt, šādās jomās rīcības spējas ierobežojumi faktiski nav iespējami. Un mēs īsti nokonsultējāmies ar Simpsons kundzi, ka tas gan tiesa personai nodarbinātības valsts aģentūrā ir jāierodās pašai. Pat ja personai ir aizgādnis, šobrīd vēl no valsts puses piešķirts, tā nevar kārtot lietas personas vietā un doties uz aģentūru tās personas, kurā ir traucējumi vai kādā jomā ir ierobežot rīcības spēju viņas vietā kārtot darījumus valsts aģentūrā. Taču, ja ir specifiska situācija un gadījums tur apakšā, tad noteikti pienākt klāt, mēģināsim saprast un atrast, kas tur ir. Paldies, jo to rīcības spēja ir ļoti interesanti, jo mums arī vairāk gadiem ir tāda bijuši, ka, piemēram, tev cilvēkam ir noņemta rīcības spēja, bet kredītus viņam izsniedz, un tad nu, tā ir diezgan interesanta situācijas veidojās, un tā kaut kā droši vien, ka cilvēkiem tas nav īsti skaidrs. Lūsis saka, ka kā privāta persona viņš raksta, ka ieteicams ieviest bezdarbinieka papildu statusu. Cilvēks ar kustību traucējumiem, tas nozīmē, ka darba devējs nodrošina pieejamību darba vietā. Rampas, tualetes, stāvvietas automašīnām. NVR rīkotajos kursos nepieciešams nodrošināt vides pieejamību. Vēl nesen Rīgā tādas vietas nebija nevienas. Tas gan ir taisnība, jo ja man vēsturiskā atmiņa, kā teikt, ir tāda, ka kādreiz tajās tām firmām, ar ko NVR slēdz līgumus, bija obligāta prasība, kas arī tika caurskatīta ik pa laikam, tad no pēdējā laikā ļoti maz vietas, kur tu vari iemācīties vai kursos apgūt, piemēram, projektu vadītāju profesiju, vēl kaut ko, vai valodas zināšanas, kas ir, un ar to mēs regulāri saskaramies, tā kā, ja šādu punktu var ieviest, tad tas jāievieš pēc iespējas ātrāk, un ja kāda problēma ir, tad nonākat lejā pa trepītēm līdz mums, mēs jums palīdzēsim saprast, kā tas pareizi viss ir jādara, droši vien, ka nekādu komentāru vairāk tad arī nebūs. Tā, Simpsonei, stājoties NVA direktora samatā, jūs izteicāties, ka pirmais darba uzdevums un prioritāte būs cilvēki ar pirmās, otrās, trešās grupas invaliditāti. Ko jūs ar to domājāt, kas līdz šai dienai ir izdarīts? Trešās grupas invalīdes bezdarbnieks jau vairāk kā pusotru gadu šo raksta. Droši vien, ka tas, kas ir izdarīts, to mēs redzējām prezentācijā, vai ir vēl kaut kas piebilstams klāt? Droši vien, ka to varat piebilst, ka arī apmācīti darbinieki ir par invaliditātes jautājumiem, kas nebija prezentācijā, ko es vienkārši zinu, ka tādi notikuši jums ir. Jā, nu, tos galvenos paveiktos darbus es mēģināju parādīt prezentācijā, un jā, paldies arī Ivaram par komentāru. Mēs arī savus darbiniekus esam izglītojuši un ar vien to turpinam darīt, tieši kā strādāt ar cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Un, nu, jā, mūsu jaunievedums, ko šī gada laikā mēs gan pieņēmām lēmumu tādu organizēt un arī nonācām līdz rezultātam, bija arī prezentācijā pieminētās atvērto durvju dienas, kurus arī turpināsim nākamajā gadā un arī citos gados īstenot. Labi, paldies.
Profesionālās piemērotības noteikšana notiek tikai valsts valodā, ko varētu darīt, lai uzlabotu cilvēku invaliditāti valsts valodas apgūves uzlabošanai. To mēs redzējām, ka arī ir tāda atsevišķa programma, jāgriežas nodarbinātības valsts aģentūrā, jāiegūst bezdarbnieku status un jāiet uz apgūtu valsts valodu. Ja es pareizi saprotu. Jā, pareizi, un te varbūt vēl nianse, kad, lai mācītos neformālās izglītības programmās, nav jābūt obligāti bezdarbnieku statusā reģistrētam, to var darīt arī darba meklētāji, un tā nianse ir, ka bezdarbnieku statusu gan nevar iegūt persona, kas ir sasniegusi valsts noteikto vecuma, pensijas vecumu. Jā, šobrīd, bet šādas personas var iegūt darba meklētāju statusu un arī apgūt valsts valodu. Skaidrs, paldies. Viņiem tikai pieejamām jābūt tām vietām, vienkārši pieejamību popularizējot, ka tas tomēr jā, te varbūt mazu komentāru es gribētu teikt, un tas, kur varbūt ir šī problēma radusies, kad, kur mēs risinājumu meklējam sadarbībā ar Izglītības ministriju, par to, ka šīs izglītības iestādes, viņām ir pienākums akreditēt ne tikai izglītības programmu, bet arī telpas, kurās tiks īstenotas šīs programmas, un tās adreses tiek akreditētas, nu, viena adrese, bet viņiem ir tiesības pievienot arī citas īstenošanas vietas, un šeit mūsu rokas pagaidām ir par īsām, lai mēs pārliecinātos, ka visas šīs adreses, kuras tiek pievienotas un pieteiktas, atbilst visām prasībām. Jo droši vien, ka pieejamība nav tikai rampas, uzbrauktos, lifti, platākas durvis, tualetes, arī akustiskās cilpas, kas, teiksim, šajā zālē ir, gan surdotulka pakalpojumi un tamlīdzīgas lietas. Kādus pasākumus plāno izvest? Jā, izvest NVA, lai popularizētu projektu cilvēku ar invaliditāti nodarbinātības substitētās darba vietas atlases kritēriju atklāšanā. Atklāšanā ir rakstīts pēdiņās. Droši vien, ka cilvēkiem nav skaidrības, kādā veidā tiek atlasītas organizācijas, kuras saņem šo subsidēto darba vietu vai kuras nesaņem. Ir kādi noslēpumaini kritēriji vai tie, kas ir rakstīti konkursa nolikumā, tie arī ir tie īstie. Jā, tev jāiesniedz ātrāk, tas ir papildus bonus, tev ir vēl kaut kas, vai tā nav? Kritēriji ir atklāti un tie ir pieejami mūsu mājaslapā, kā arī griežoties ikvienā no mūsu 28 filiālēm, var par kritērijiem uzzināt visu. Pirmais rindā šeit nebūs noteicošais kritērijs, vai saņemt vai nesaņemt atbalstu subsidētās darba vietas izveidošanai. Tur ir virkne citu nosacījumu, kā atalgojums, papildus bonusi, kuru darba devējs piedāvā nodarbinātajai personai. Tie būs tie svarīgākie kritēriji, kuri ļaus pieņemt pozitīvu lēmumu komisijai. Un šeit arī es gribu teikt, ka lēmumu par subsidētās darba vietas piešķiršanu konkrētam komersantam aģentūra nepieņem vienpersoniski. Šajās komisijās ir vietējie darba devēju organizāciju pārstāvi, pašvaldību pārstāvi, kā arī citu valsts iestāžu pārstāvi. Šīs komisijas darbojās arī vienā nodarbinātības valsts aģentūras filiālē visā valsts teritorijā. Šajā konkursā tiek piemērota arī virknē publisko iepirkumu likuma prasības, un viena no galvenajām ir šī nodokļu parādu neesamība, tā kā tie būs tie objektīvie kritēriji, pēc kuriem mēs vērtēsim, vai ļausim vai neļausim šo subsidēto darbu vietu konkrētiem komersantam veidot. Ok, paldies. Cilvēkam ir trešā grupa, 60 eiro, un viņam gribas strādāt, bet nevar. Īpatnējās slimības dēļ vienu dienu ir ļoti labi, citu dienu slikti. Un nav tāda darba devēja, kurš ņemt viņu darbā. Cilvēkam ir augstākā izglītība. Vizma Kalpoža raksta droši vien, kad var ieteikt, ko? Nu, karjeras konsultācijas, varbūt, ka kaut kādu darbu var atrast, vai neregulāru, mājās darbs kaut kāds ir iespējams. Gabala darbs varbūt tās, vai vēl kaut kādas iespējas, vai ar tādiem jautājumiem arī nodarbinātības valsts aģentūrā var vērsties un jūs varat palīdzēt, jo citu laikam nav tā kā īsti. Ja Rīgā, tad droši vien, ka vēl var vērsties invalīdu un viņa draugu apvienība apērons, jo mums arī ir ļoti sadarbība ar Rīgas domi, kur mēs veidojam tādu atbalsta pasākumu cilvēkiem ar invaliditāti, kas labi darbojās, bet var arī pie jums varbūt, ka var. Jā, pie mums noteikti var vērsties, un jau pieminētie karjeras konsultanti ir tie mūsu speciālisti, kuri palīdz un rast risinājumu visdažādākajās situācijās, un arī šeit noteikti ir kāda nianse, kas palīdz atšķetināt un atrast to risinājumu, vai tā ir tiešām kaut arī palīdzēt noorientēties esošajās vakancēs, tātad darba piedāvājumos un ieraudzīt to iespēju, tā kā noteikti vajag nākt un konsultēties. Te es vēl gribētu no savas puses pateikt, kad
Latvijā, tāpat kā Eiropā, ar vien populārāk kļūst dažādas darba formas. Tas vairs nav darbs no 9 līdz 5 darba devēja telpās, formas mainās. Ir gan attālinātais darbs no mājām, kur jākām, gan, kā kolēģi teica, ir problēmas ar darba aizsardzības aspektu nedaudz, bet tas ir risināms. Gabalu darbs, ko cilvēks saražo kādu preci, ko viņš var mājās, vai tam līdzīgi nepiln laika darbs un tā tālāk. Droši vien tiešām vienkārši ir jāmeklē tāds darbs, kas neprasa katru dienu būt darbā, ja cilvēkam veselības stāvoklis ir tāds, ka vienu dienu varbūt labāk, vienu dienu sliktāk, bet šīs te attālinātā darba formas ir. Paldies. Paldies. Tā, tikko ienāca arī jautājums, cilvēks ar disleksiju nav cilvēks ar invaliditāti. Tā disleksija slimība ir diagnoze. Likums šobrīd nosaka, ka pielāgoto literatūru var saņemt redzes invalīdi, vai nevajadzētu sakārtot likumu, kas ļautu saņemt, piemēram, literatūru audio formātā arī cilvēkiem ar lasīšanas grūtībām, piemēram, kuriem nav invaliditāte. Literatūra ir izglītības pamatā. Un droši vien, ka var piekrist, ir kaut kas, kas regulē Celmiņas kundze, vai varbūt, kad jūs kā tur starp posmas visās lietās redzat kaut ko. Jā, es priecājos, ka jautājumam nav tas turpinājums, kas parasti, nu, diezgan bieži mēdz sekot, ka tāpēc vajag noteikti invaliditāti, lai varētu dabūt visu pārējo. Tā noteikti nevajadzētu būt izglītības atbalsta pasākumiem, ja es pareizi mēģinu saprast, ir par izglītības atbalsta pasākumiem, būtu jābūt organizētiem tā, ka viņi seko tur, kur viņi tiek organizēti izglītības procesā un nodrošināti. Es zinu, ka izglītības ministrijā šobrīd strādā vismaz divas darba grupas, kur ļoti sarežģītās diskusijās veidojas šis te kopums, kādi, pie kādiem kritērijiem un kurām personu grupām būtu nepieciešama atbalsta pasākumu un kāds būtu pats piemērotākais šo pasākumu organizēšanas gan no finansiālā, gan no organizatoriskā aspektā pareizākais veids. Ļoti sarežģīts process pagaidām tur vēl izskatās. Varbūt, ja var paturēt prātā šo, tas man liekas, ka te tiešām aktuāla lieta ir. Tad jautājums NVA, vai ir pieejamas tiek plānotas mērķiecīgas konsekvences apmācības tieši darba devējiem, ne tikai konferences reizes gadā vai nedaudz biežāk. Konferencē dzirdētājs liecina, ka iespējams tieši darba devējiem nepieciešams attīstīt izpratni un atbilstošu piedāvājumu jau kvalificētiem un spējiem cilvēkiem ar invaliditāti, kas nevēlas pārkvalificēties, jo grib darboties savā. Nu jā, vai darba devējiem, var sakot, ir paredzēts arī kādas apmācības, droši vien jautājums? Jā, tu es gribu teikt, ka ir ne tikai paredzētas, bet jau notiek sadarbībā ar apvienības uz Stento. Šādas apmācības darba devējiem tiek organizētas un arī tiek īstenotas visā valsts teritorijā, tā kā tas jau notiek. Mums laika nav galīgi daudz. Tad vēl ir jautājums, kādas metodes var izmantot, lai samazinātu, samaksātu cilvēkam ar invaliditāti, kurš apmeklē specializētās darbnīcas un darba procesā izgatavo kādu produktu, kuru var arī realizēt. Lības kungs, varbūt, ka tad cilvēks strādā specializētajā darbnīcā, bet viņam laikam nevar samaksāt, jo nu, kaut kādi tad ir regulējums kaut kāds. Tā, nu šobrīd grūti komentēt konkrēto situāciju, droši vien, nu, tad principā šeit šīm darbnīcām būtu, nu, vislabākais variants kopā ar darboties ar kādu komersantu, kas vienkārši šīs preces paņem un tālāk realizē, bet savukārt uz nākotni mēs ceram, ka daļa šāda, varbūt arī darbnīca varētu būt kā daļa no sociālā uzņēmuma, organizatoriskās puses, ka vienkārši šie cilvēki strādā, jo viņi saražo jau konkrētas lietas, kuras tālāk tad varētu arī šie cilvēki, kas māk tālāk viņas pārdot, arī pārdot un tad naudu cilvēkiem nodot. Tā kā šeit ir tas, šeit ir varianti uz nākotni, šeit, bet šeit konkrētajā gadījumā es zinu, ir dzirdēts, kad nepateikšu konkrēti, bet ir bijuši gadījumi, kad no šīm darbnīcām jau ir produkcija, kaut kur atrasts, noiet tirgus un kanāli, kā to izdara. Es nenosaukšu konkrēti, neatceros, bet tas nozīmē, ka varianti ir. Varbūt vienkārši jāapzina pie kaimiņiem, kā to dara un to var izdarīt. Tā tikko Simpsons kundze ienāca jautājums, pēc kādiem kritērijiem tiek izvērtēts, kuros NVA pakalpojumos tiks nodrošināts surdotulūks, kuros ne, jo projām tomēr visos pakalpojumos surdotulūks nav paredzēts, līdz ar to dzirdes invalīdiem saskars ar problēmām. Simpsons kundze. Jā,
Tātad surdotulku pakalpojums mēs nodrošinam sadarbības līguma vai deleģējuma līguma ietvaros ar Latvijas nedzirdīgo biedrību, bet tad man arī vajadzētu droši vien precīzāk, kur ir bijušas problēmas saņemt šo pakalpojumu, jo tad, kad mūsu klienti pieprasa vai mēs saņemam šo pieprasījumu pakalpojumu nepieciešamībai, tad mēs arī organizējam, lai tas tiktu nodrošināts. Tas droši vien man vajag mazliet precīzāk zināt. Jā, iespējams, ka situācija ir tāda, ka cilvēks varbūt ka nav pateicis, ka viņam tas surdotulks ir vajadzīgs. Pietiekoši laicīgi, iespējams, ka laicīgi jāpiesaka, un ja tu to neesi izdarījis 36 stundas iepriekš, tad kaut kas tur nenotiek, kaut kāda birokrātiskie procesi, droši vien, ka jums ir. Protams, ir procedūra, kādā jā, mēs to varam nodrošināt, jo mums tas nav pieejams nekavējoties. Mums bet ja arī cilvēkam vajag, viņam ir jāprasa, un tas ir tam vajadzētu tikt nodrošinātam. Tātad jāprasa, un tam jābūt nodrošinātam surdotulkam. Mikrofonā, lūdzu, jā. Ja tulks atnāk ar klientu pie inspektoru, inspektors norāda viņam kursus apmācību, vai nav skaidrs jau tajā brīdī, ka viņš ir, ka viņam vajag tulku, viņam taču nav vēl speciāli. Jāsaka, man vajag tulku, neaizmirstat par to. Kā ir NVA aģentiem? Viņi paši kaut kā reaģē vai ir jāpiesaka kaut kā? Nu, ja tas ir jānorāda noteikti, jo tādēļ, ka šī procedūra, protams, ir mazliet, viņš ir, ja viņš piesakās jau uz konkrētu grupu, tad, protams, nevajag vairāk neko norādīt, bet ja tas vēl ir tikai vēlmes reģistrēšana apmācībām, kas notiek pie aģenta, tad es pieļu, tad var būt. To saka būt. Klients vai aģents? Nu, aģents. Inspektors to saka. Aģentūra aģenti strādā. Jā, aģenti. Vai to aģents uzreiz viņam jautā, vai tas nedzirdīgiem jāiedomājas? Jo viņš jau domā, ka varbūt, ka viss jau ir automātiski. Te varbūt ir mazliet tā problēma, kad šis aģents, tā mūsu procedūra ir tāda, ka tad, kad klients atnāk uz nodarbinātības valsts aģentūras kārtējo apmeklējumu, kur kopā ar šo nodarbinātības aģentu plāno to mūsu klienta ceļu, kā ejot viņš nonāks atpakaļ darba tirgu. Un ja šeit tiek plānota apmācība, tad šajā tikšanās reizē tas tiek atzīmēts, kad cilvēks ir izteicis vēlmi iesaistīties kādā no apmācību programmām. Tālāk jau cilvēks rindas kārtībā gaida, kad saņem šo kuponu, lai varētu doties uz izglītības iestādi un jau saņemt šo pakalpojumu. Tad šeit man ir jāpārbauda tieši no procedūras viedokļa, kur pazūd šī informācija par to, ka cilvēkam ir vajadzīgs surdotulka pakalpojumi, bet tas, ko es šobrīd nepārbaudot informāciju, ka tas ir mans pieņēmums, ka tas tā ir, mēs norādam, ka persona ir ar invaliditāti, bet nenorādam specifiski šo invaliditātes veidu, un līdz ar to jau cits mūsu darbinieks, kas strādā tieši ar šiem apmācību pasākumu organizēšanu, to iespējams neredz mūsu sistēmā, ka šim cilvēkam ir specifiski šī invaliditāte, kas ir saistīta ar dzirdes traucējumiem, un tādēļ ir jānorāda papildus, kad ir vajadzīgs. Vēlreiz un vēlreiz ir jāpasaka, ka jums ir vajadzīgs, un labāk pateikt divreiz lieki, nekā nepateikt vienreiz nemaz. Mums laiks ir beidzies. Pēdējais jautājums, kas man bija, kad tiks cienījams cilvēks Andrejs rakstījis par to, kad tiks sakārtots jautājums par asistentu pakalpojumu. Kustība, cilvēkiem ar kustību traucējumiem individualizēti, izvērtējot katram atsevišķi. Tas ir tas ar divajām strīpām pastrīpots, droši vien tas nav šīs dienas jautājums, bet Cilmiņas kundze, tas ir jautājums, kur mēs arī droši vien, ka sekosim līdz, gaidam risinājumus, piedāvājumus, tos četrus, ko jūs teicāt, un risinājums ir vajadzīgs tagad, un cilvēki mocās, un visi mocās ar to, ar vienu pakalpojumu, kas ļoti palīdzētu arī nodarbinātību veicināt. Ir vēl jautājumi atsūtīti, bet uz tiem, kurus es neuzspēju nolasīt, un arī droši vien uz tiem, kurus mēs atbildējām, mēs mēģināsim tiesības sargu mājaslapā atbildēt arī rakstiski, lai viens varētu iepazīties, un tad arī tos jautājumus, kur mēs tikai pieņēmumu formā mēģinājām atbildēt, tad laikam mēģināsim lūgt nodarbinātības aģentūru labklājības ministrijā atbildēt konkrēti, lai būtu kur uz ko atsaukties un lai būtu skaidra situācija. Cienījamie draugi, kolēģi, klātesošie, mēs sākām šo panelu ar to, ka mēs runājām pasaku par pogu, un droši vien, ka ar to pogu ir jābeidz, un ļoti gribētos, lai nu, tā poga nebūtu vientuļa, lai viņa būtu piepogāta, lai katra poga derētu kaut kam,
Un lai mēs, valsts pārvaldes institūcijas, nevalstiskās organizācijas, Saeimas deputāti būtu tie adatas un diegas, palīdzētu piešūt, atrast vietu un mēģināt būt noderīgiem, kas man liekas, ka ir ārkārtīgi svarīgi ikvienam cilvēkam. Paldies visiem panelistiem, ja tā var teikt, un sūtīsim jautājumus.